Šeit pastāv tātad antikonstitucionāla pārvalde, un viņa cenšas radīt priekšnoteikumus, lai personas, kas atbilst PSRS okupanta statusam, varētu iegūt Latvijas pilsonību un Sovietu režīms varētu turpināt valdīt, jo bez okupantu klātbūtnes antikonstitucionālā vara nenotarētos pat pāris mēnešu. Es sveicināt cienītie rādio Merkurs klausītāji un klausītājas. Kā katru otru dienas vakaru mūsu rādio Merkūras ēterā, rādio Viļņos, kā saka tauta, skanēs kārties raidījums Gaismas pils. Šodien šeit rādio Merkūras studijās mēs Jūris Lapinskis, un man ir divas super jaukas viešņas, divas skaistas latviešu sievietes, jaukas māmiņas, katrai mājās ir pa divām skaistām mazām meitenītēm. Nu, Lienītē jau meitenīci paaugusies jau ar atziņiem, bet tas nekas, tas ir labi. Un katrā ziņā viņas ir vienas no tām ļoti nedaudzajām, kurām rūp latviešu tautas, pašu latviešu izdzīvošana tautas liktens. Jo viņas lieliski saprot, ja tā turpināsies, ja mēs neveiksim šo deokupāciju, dekolonizāciju un debolševizāciju, pareizāk sakot, nekļūsim par saimniekiem savā zemē, tad mums vairs nebūs ne zemes, ne tautas. Diemžēl tik tālu esam nonākuši, un to pat, kaut gan mēs par to katrā raidījumā runājam, tomēr cilvēki, lielākā daļa cilvēku, mūsu radioklausītāji varbūt daudz saprot, bet viņi atkal savukārt nemāk tiem nesaprotošajiem mūsu tautiešiem pienest šo domu, parādīt, kur ir Radio Merkurs un avīs DDD, kur ir praktiski vienīgie plašsaziņas līdzekļi masu, kā saka, viens elektronisks, viens uz papīra drukāts, kuriem rūp latviešu izdzīvošana Latvijā. Jo tauta iet tādā tempā uz leju tautas skaitliskais sastāvs jau ir nobraucis, ka latvieši, es domāju, ka Latvijā vairs uz vietas, ja mēs sākt skaitīt, miljonus vairs jau nesanāk noteikti. Ja jo kopā, kā pēc Šteina datiem, pareizāk sakot apvienotās nācijas organizācijas datiem uz 1. jūniju, Latvijā mums bija vispār vairs tikai 1,858,000 cilvēku, no kuriem vēl vismaz pāris simti tūkstoši ir ārzemēs projām, vieni ceļojumos, vieni strādā pelna maizīt, lai atdot parādus varētu bērns izaudzināt, kur, diemžēl, šodienas Latvijā mums šeit, mūsu valsts mūs neaizstāv, nenodrošina, un vispār viņiem latvieši ir, kā saka, pie kājas. Jā. Viņi jau kļūst pa tādiem internacionālistiem. Protams, tur liela ietekme ir tam, ka mums ir prezidents, ir premjers, ir praktiski it kā kaut kādas latviskas saknes, bet no tām saknēm, no policijas pāri nekas tās ir izžūšas, ja pārveidošas, un mums ir vieni, es teikšu, tur, nu, tikai ne latvieši, katrā ziņā, viņi vairs nav sen, viņi nesaprot latviešu problēmas, viņi rīkojās un runā, pat arī tajā internacionālajā tautu draudzības garā, un tas ne silda, ne pilda mūsu tautieši, kā diena, tā viens autobus vairs lielais Latvijā nav ar cilvēkiem, un gadā, kā jūs labi zināt, mīnus 20-22 tūkstoši mīnusā, un nekas šeit vairs tādā garā un virzienā turpinot, neko labu mums nenesīs un nesola, jo negrib atkārtoties, ka latviešiem Latvijā nav pa 10% ekonomikas viņu rokās, tie nav saimnieki, tie nav saimniekotāji, viņi, un ja saka, ka mums galīgi nav bezdarbs, tur kādi nieka 7-8%, tad tas arī ir tikai pateicoties tam, ka nu, jā, mēs eksportējam, mēs ražojam, būtu labi, ja mēs eksportētu un ražot pašu radītas savas bagātības. Mēs kalpojam par vergiem ārzemnieku, svešzemnieku jau zemē, kuru viņi nopirkuši šeit un skaita pa savu, tikai ne latviešu audzēs, paplašina savas cūku fermas, ja, zāģē mežus tūkstošiem hektāru platībā, un viņi šeit saimnieko kā savās mājās. Tie ir tie ārzemju investori, neokolonizatori. Un
tie kolonizatori, kur ienāca šeit sāk ot, ar 40. Gadu, tie nav izgājuši, un tie arī jūtās kā saimnieki, jo viņi ir nospiedušā pārsvarā. Tas skaitliskais sastāvs attiecība ir redzama. Tur tie 9. Maijā pie šī saucamā Kaunas staba, jā. Un pēc tam skatāmies, nu, kā ir 16. Martā, nu, tur tie, kas atcerās, jā, Ulmeņa lauki bija jauki laiki, jā, mūsie karoja, mūsie cīnījās par brīvu Latviju, tikai Latvija nav ne brīva, ne mūsu, diemžēl palici tikai piemineklis, tur brīvi tēvzemei un brīvībai piemineklis, tāpat kā kapu pieminekļi, tie ir palikuši. Nu, tā kā mēs tomēr vēl esam dzīvi, un visi nav tik tādi mīkstmieši, kā 90 un cik procents Latvijā dzīvojušo latviešu it kā pēc pases, pēc tautības. Ja? Bet, diemžēl, man nav pat gandrīz vai uz rādio, ko palūkt no vīriešiem. Leonards Inkins, kamēr nebeigsies Covid, un viņam ar tur problēmas, no mājas ārā nekust. Anderson Aivars, mūsu glābējs, daudzās situācijās. Arī pirms 3 nedēļām bija 39 temperatūra un varētu pat padomāt, ka viņam arī kaut kāds Covid vai kas, un viņš baidās vēl pārjos aplipināt, viņš tomēr godprātīgs ir. Viņš nezina, vai viņam bija vai nebija Covid, bet nu droši paliek nedroši. Un tā tālāk. Un vairāk vīrieši nav pat ko pasaukt. Nabaga sieviete, mājas bērns būtu jāaudzina, jāskolo. Ne, viņam jānāk klārēt tiem palikušiem latvietīšiem, kādas mums šeit problēmas, cik tālu mēs esam nonākuši, kas mums draud, lai mēs nu, kaut izdzīvot vēl, nu gribētos, nu kaut nu, 10, 20 gadus līdz 50 gadu mēs nenovilksim, ja tādā garā turpināsim, kā to mēs daram šodien. Te vairs nekas nav latvisks. Rīgā es jūtos kā lielā krievu ģereņa. Protams, pa naudu, kuru piesūta arī dažne dažādi ārzemnieki un viss, kuri te jau ir okupējuši visu to, mums tās ubaga dāvanas par mūsu aizbraukušiem tautiešiem samaks, kā Šteins saka pa lēto darba spēku. Atcerieties, Šteins novērtē, ka viens izglītots cilvēks Latvijas maksājot viss maz 27 miljonus. Nu tad tās kripatas drumstals, ko mums te atmet no tā kungu galga, ja? Nu tad jūs tur iestādiet kādu kociņu, kādu puķīti, lai smuki izskatās, lai galīgi tautai nenošļūk dūša, ja lai vecās barak kā stās vāciet nost. Labāk jau būtu ar visiem tiem iedzīvotēm, kas tur ir, jo tie nevienam šeit nav vajadzīgi. Tāda ir attieksme, tāda ir reālā situācija. Nu, lai tā nebūtu, tāpēc tomēr Latvijā vēl atrodas, neteikšu uz viens, ja divu roku pirkstiem skaitām cilvēki, bet nu, ļoti neliela daļa, kuri tomēr cer, ka mēs izkļūsim no šīs te nelaimes, no šīs ķezas, kā tagad saka, dišķibele. Mums ir stipri vairāk nekā tās krīzes, kuras nosauc, tas ir naudas krīze, ekonomiskās krīze pa dišķibeli. Bet tagad tā krīze un tā dišķibele, kas mums ir ar tautu un tautiešiem, to pat aprakstīt nevar normāli un normāliem vārdiem. Nu, tāpēc es aicināju divas ļoti drosmīgas, neatlaidīgas, saprotošas, gudras jaunas latviešu sievietes, Lienīti Rīkuri un Vitu Ņikītinu. Jūs jau viņas esat dzirdējuši mūsu raidījumos, bet viņas šodien, tā teikt, man laba raidījuma arī, un paldies par to viņam, un mūsu klausītāji, lai saka, teiks beigās, paldies viņam, un viņas grib šodien uzstāties, parunāt par mūsu lietām, kas ir ļoti aktuālas, degošas, ko mūsu tautiešiem būtu jāzina. Lūdzu, meitenes uz priekšu. Labvakar, nu, latvieši. Jā, labvakar. Nu, ko tam mēs runāsim? Sāksim par to, kā mums te ir. Mums tagad ir modē, es saprotu, ka ir naida runas un vārda brīvība. Tagad jau dabūjuši problēmas. Vārda brīvība. Ja, ka čigāni nosauc pa čigānu, tā jau ir naida runa, nēģeri pa nēģeri, hoj, pa to ne tikai no nēģeri pa purnu var dabūt Amerikā, protams, un nosis tevi, bet tā ir naida runa, ja šitos te zilos pederastus ja nosauksi un ne tā paskatīsies uz viņu, viņi taču jauki mīļi cilvēki, bērniņus audzināt grib divi, kā es saucu viņus kakstūmei un tā tālāk, vai ne? Nu, un tad redzi, ja tu to uzraksti internetā, tad tev tūlīt izdzēš mudīgi, jo viņi tendēti žīdu, nedrīkst pa žīdu saukt, okupants pa okupants, kolonizātoru pa kolonizātoru.
Tagad ir visi ļoti gudros vārdos nosaukti, ko daudzi cilvēki pat nesaprot, un tamdēļ tikko, kā pasaka, ka augstāk savos vai varai varnešiem varturiem nepatīk kaut kas, tā jau ir naida runa. Jā. Pa naida runa atcerieties, tiesāja līgu muzikantu Aivaru Gardu, tiesāja par patiesību, par vārdu, ko Izraels vēstniece Latvija atcerieties, Jākovas, nekā viņa sauc, aizmirs, Jākovas kundze, bija kaut kāda bin Jākova. Ja? Ja. Tad pa to bija Leonarda Minkinam astoņas tiesas, lai pierādītu, ka viņš nav ēzels, jau kamielis, un lai pierādītu, ka viņš tikai to, kas ir rakstīts tur tajos rakstos. Jā, pat jāsaka bezmaz mērnieku laikos, un mūsu literatūras arī, jāsaka, jā, arī tas urlādē. Jā, tās jau ir naida runa, un tas nav pareizi. Jā. Tur te nekuri naidu, jā. Neapvaino nevainīgs cilvēkus. Jā. Un tā tālāk. Tik tālu mēs esam nonākuši, ka mēs jau vairs baidamies melnu nosaukt pa melnu, baltu pa baltu, nu, jāsaka, dažādās krāsās, bet nepieminot to vārdu. Varavīksnes krāsās, neitrāli, mēs tik mīksti, tik remdeni, mēs jau esam kļuvuši par tādām paklausīgām ar mietu dzenamām aiztām pa aploku no vienu uz otru un pēc tam uz kaušanu, ka vienkārši kauns un žēl, vispār apzināties, ka tā viņš ir. Jā. Bet, nu, labi, meitenes, uz priekšu. Tātad, kas ir ar to naidu runu un tā, tiem? Tūlīt jūs pastāstīšu. Tā kā es pārstāvu Latvijas Nacionālo fronti, tad esmu atnākusi šeit kopā ar Latvijas Nacionālās frontas laikrakstu DDD. Paņēmusi svaigāko numuru 11. Tātad, un tur šā gada numuru, jā, un ļoti aktuāla tēma, tur ir publicēts no portāla Telos LV, Baibas Rudevskas tiesību zinātņu doktors un juristes raksts naida runa un vārda brīvība. Jā, tā ir ļoti svarīga tēma šobrīd, jo viņa ir pa visu Eiropu, jā, kā tāda sērga izplatās, lai noklusinātu un jau laicīgi sagatavotu cilvēku prātus tam, ka ja kaut kur viņi dzirdēs atslēgu vārdus, kā sacīt jāsaka, jā, kas tur arī vesels saraksts ir, vai arī kaut ko par savas nācijas aizstāvību vai savas tautas labākāds gribētu sākt cīnīties, ka viņus momentā cilvēki vai arī pat varas iestādes paņemtu un pret viņiem represijas kaut kādas tiktu izvērstas, ja, un tiktu sodīti. Viķiņi saprot, ka tad mudīgi jāzvona policijai, ka te viens ceļ naidarunu, brauciet šurp, ņemiet viņu ciet, apklusiniet, jo viņš naidarunas runā. Viņam rūp latviešu liktenis. Jā, šo te likumu projektu, kurus viņi tur taisās visās, jāsaka, valstīs ieviest, ja, kas civilizētās pasaules valstīs, jā, lai jau disciplinētu pašus, jāsaka, cilvēkus, tātad iedzīvotājus. Un šeit ir lielisks piemērs, starp citu, nesen noticis 2021. Gada, šā gada, tātad 23. aprīlī, Londonas policija aizturēja, iedomājieties, 71 gadu vecu protestantu mācītāju, Džonu Šērvudu. Un uzlika viņam pat roku dzelužus, aizved uz policijas iecirkni. Un tad jautājums, un ko tad viņš tādu izdarīja, nabaga vecais vīrs, ja? Izrādās, viņš bija uz saliekamām kāpnītēm stāvējis un sludinājis garām gājējiem, ka laulība ir savienība starp vīrieti un sievieti. Ja? Viņš citēja Bībeli, konkrēti atsaucās uz radīšanas grāmatas pirmās nodaļas vārdiem, kā tur rakstīts citējam, Dievs radīja cilvēku pēc sava tēla, pēc Dieva tēla viņš to radīja, vīrieti un sievieti viņš radīja. Un policisti ar brutālu spēku norāva šo nabaga veco vīru, Šērvudu no kāpnītēm, saslēdza viņa rokas aiz muguras roku dzelžos un aizvilka uz policijas mašīnu un aizgādāja uz iecirkņa telpām kā lielāko noziedznieku. Un tur viņu ilgi tirdīja un pratināja. Un ko viņam jautāja? Viens no jautājumiem bija, ko jūs darītu, ja jūsu bērni izrādīties geji? Ja? Tātad viņš sludināja veselo saprātu, kad
dabā pastāv tātad cilvēku jāsaka, dzimumā, ja, kā cilvēciskām būtnēm mums ir vīriešu un sieviešu dzimums. Ja, ja tur ir kaut kādas, varbūt tās kādreiz dabas kroplības, nu tad tās jau ir slimība vai arī ģenētiskas, ģenētiski traucējumi tādā veidā, bet, kā saka, viss ir noteikts dabā tā, ja, ka mums ir divi dzimumi. Tas tam ir jābūt skaidram, un tas jau tā vienmēr ir pasaulē bijis, jau cik jau gadsimts tikai va tagad pēdējajā, jāsaka, nepilnā, jāsaka, simtgadē kaut kādai elitei, kaut kādai pasaules naudas magnātiem vai, nezinu, cilvēku prātu piepidurotājiem ir iegribējies, ja, un, protams, mēs jau zinām iemeslus arī, kāpēc viņiem tas ir iegribējies, šīs te kroplības uztiept, kā normu visiem pasaules iedzīvotājiem. Un tātad Šervuds uzstāja, ka viņš nebija kurinājis naidu vai kādu aizskārs, bet tikai darījis savu tiešo darbu, jo viņš sludinājis kristīgo ticību un Bībeles pastiesības, kas īstenībā ir visai Eiropai, kā saka, simpātiska mācība, ja, jo tā ir grāmatu grāmata un faktiski lielākā daļa, jau cik gadsimtus ir audzināti cilvēki šajā te geogrāfiskajā zonā uz šiem te svētiem rakstiem balstoties, ja, uz šīm patiesībām. Un tā tad, kas tad notik tālāk? Galu galā mācītājs tika atbrīvots bez apsūdzības uzrādīšanas taču. Lietas materiāli tika nosūtīti tālāk kroņa prokuratūrai. Angļu valodā saucās Crown Prosecution Service, kas vēl var izlemt aizvilkt viņu tiesas priekšā. Iedomājieties, ar to vēl viss nav beigts. Tātad, izvērtējot notikušo, policijas priekšniecība paziņo, ka policisti esot rīkojušies profesionāli un ka nekādas dienas izmeklēšanas nebūšot. Jā, un izrādās, ka turpat Šērvuda aizturēšanas brīdī netālu vēl stāvēja kāds cits mācītājs, un viņam policisti paziņoja, ir temati, par kuriem sabiedriskās vietās runāt nedrīkst, un paust citiem cilvēkiem aizskarošas viedokļus vispār esot jau aizliegts. Ja? Un šeit Baiba Rudevska vēlas uzsvērt un pasvītrot, ka tas viss nenotiek Padomju Savienībā. Ne mūsdienu Krievijā vai Baltkrievijā, Taģikistānā, ne Kubā, kas ir tā kā pasaules karstie punkti, ja, kur it kā vot viss šitāds, kā saka, varbūt vēl cīņa ar veco iekārtu, pēdiņās veco, kas nu nav simpātiska tātad kaut kādai pasaules varas elitei. Ja. Tas izrādās noticis nav. George Orwell romāna, 1984. Gada lapuspusēs, ja? Bet tas notika Lielbritānijā, lielās brīvību hartas dzimtenē, ja? Kur paši dižojās gadsimtiem ilgi citu nāciju starpā, kā viņi ir priekšzīmīga tiesiska valsts, ja? Kas cīnās par personisko brīvību, viņi ir pilnīgi citadeli, nu, civilizācijas gaismeklis, ja? Tātad, tas ir ļoti svarīgi. Mitiņ, es atļaušos apšaubīt, jo mani draugi, kuri brauc uz Lielbritāniju, uz Londonu, viņi saka, Londonā tur no tiem pamatiedzīvotājiem tu vairs praktiski nevienu pat neieraudzīsi, nedzirdēsi. Tur ir gan visi melnie, sarkanie, baltie, dzeltenie, zilie, kas tur tikai nav. Tur runā dažādās valodās kā Bābels tornī, ja? Tur iet ņigu ņegu, bet tikai no tiem seniem angļiem tur nekā vairs nav palicies pāri. Jā. Tur ir visam cita jauna pasaule. Un nu, citi tikumi, citi likumi un tā tālāk. Tāpēc nebrīnies, ka tur tā varēja notikt. Jā. Tā kā, nu labi, mēģināsim tikt pie skaidrības, kā tad ir ar to brīvību tur. Un jā, nu tas skatāmies, jā. Tā tad mēs vēl varētu saprast, ja šādas te represijas pret mierīgu savas pārliecības paušanu varētu notikt, piemēram, Maskavā, Minskā, ja, vai kādā no tā saucamās trešās pasaules valstīm, bet tas, ka tas notiek šādā valstī, Lielbritānijā, nu tas jau tā kā drusciņ tādas bažas uzdzen, ja. Un tā tad izrādās, ka vienlaikus Lielbritānijā ielu sludinājumu aresti, ja, kad cilvēki mēģina uz ielām pat jau jāsaka kliekt, nu, izteikt savus viedokļus, lai uzmodinātu cilvēkus, lai sauktu pie veselā saprāta, ja, atgādinātu vērtības. Un vispār kriminālu vajāšanu par nepareizu pēdiņās viedokļu paušanu jau ir kļuvuši
par ierastu parādību. Un citās Rietuma Eiropas valstīs arī jau ir vērojami līdzīgi notikumi, taču par tiem sabiedriskā telpā gandrīz neviens nerunā. Jāatzīst, ka šajā ziņā Eiropā un Latvijā valda šokējošs dubultstandards. Un ko es pat esmu novērojusi, jā, tā tad, ka man ir, teiksim, pat tādat balstoties uz šo informāciju, pamats domāt, ka Eiropas Savienība ir tāda sadalīta tādā, kā tādā izmēģinājuma lauciņa, tādā eksperimentu zonā, arī un paramā āža ir atvēlētas valstis, kuras izpilda tāda kā paramā āža lomu, kuras tā tad īsteno šos te jaunos, ja, naida runas un visādus citus vārda brīvību ierobežojošus aktus, ka viņi, uz viņiem skatoties pēc tam, citas valstis uzreiz nobdrab, ja, un ieraujās un saraujās, jo redz ārprāts, kas tur notiek pie mums, tas pats labāk es sēdēšu klusiņām un, kā sacīt, jāsaka, darīšu un glaudīšu visu pa spalvē, lai tikai mani neaiztiek, ja, jo nākošais varu būt es. Un, var teikt, tas viss tiek darīts, jā. Mīļā miera labad, jā. Kā bija Leonard Inkina raksts, te es lasīju. Jā, mīļā miera labad, mīļā miera labad, lai tikai netrokmēt, neplosieties, nu nomirsim mierīgi, jā, mierīgi, es maigru lūpām. Un cik es esmu arī gājusi dažādos tādos audzināšanas kursos un ar izglītību saistītos, tad tur tieši arī uzsvērts ir tas, ka šādus paņēmienus izmanto emocionālie varmākas, un tad mēs varam saprast pēc šīm te metodēm, kādas tiek izmantotas, kurš tad ir pie varas. Tātad, un vēl Baibaru Devska stāsta tālāk. Viņi saka, nu labi, ja cilvēkiem šķiet, ka, piemēram, Londona vēl ir tālu no Latvijas, tad paskatīsimies, kas notiek mums te tuvāk, mūsu ziemeļu kaimiņi, tepat pāri jūrai, Somijā, kas notiek. Un tur arī šī gada, tātad 2021. gada aprīļa beigās, Somijas ģenerāla prokurore uzrādīja apsūdzību arī par tos moderno jēdzienu naida runu Somijas parlamenta deputātei, no Kristīgo demokrātu partijas bijušajai iekšlietu ministrei, iedomāties, bijušajai iekšlietu ministrei Peivi Resenenai par to, ka viņa izdarījusi trīs it kā šausmīgus noziegumus. Tātad, uzskaitīsim. 2004. gadā viņa publicē brošūru, kas izklāsta kristīgo skatījumu uz laulību un cilvēku seksualitāti. Tālāk, 2019. gadā atkārtojas šo skatījumu arī radio intervijā, arī Twitter vietnē, ja, kur viņa nokritizēja savas baznīcas pausto atbalstu geju un lesbiešu praida gājieniem, pievienojot citātus no Bībeles, arī tātad balstījās cilvēks uz Bībeli, uz grāmatu, ja, kas tagad tiek uzskatīta. Jāsaka, tāds kodeks. Tad par katru no šiem noziegumiem Resenenai draud, iedomājieties, cietumsots līdz pat 2 gadiem. Ļoti labi, jā. Ļoti labi. Jā. Ļoti labi. Vajadzētu visus salikt cietumā normālos cilvēkus, kuriem nav šis mīzals galvā. Bet jā. Tāpēc jau, Vitu, jā. Mums taču arī paskaties, iekšliet ministra lesbieta tagad ielikta. Jā. Jā, nu, vai nav kaut iejūt kāds likumsakarības vai paralēls tu? Nu jā, lai bailes būtu jā, kādu kaut ko. Kārtību, ja tur bija kārtīga sieviete, jā, bet tur kārtīga sieviete bija, bet viņa bija jau bijusi iekšlietu ministra, iekšlietu, kura pauda, nu, teiksim, cilvēkam saprātīgus, jā. Nu, redzi, Girgens arī droši vien, ka pauda saprātīgas jā, domas, bet lai nepaustu saprātīgas domas, jā. Lai būtu lesbietēm un pederastiem jā. Un šiem varavīkšņāniem vara un teikšana, tad mums ir jā. Pareizā iekšlietu ministri jā. Tagad ir pie vietas, jā. Un redzēsim, īstenībā, kā tas izpaudīsies. Jā, īstenībā es nebaidīšos pateikt radio tātad ēterā, lai visi cilvēki to sadzir, ka man šķiet, ka tas ir ārkārtīgs pazemojums visiem Latvijas vīriešiem un īpaši tiem, kas strādā šajās iekšlietu struktūrās, spēku struktūrās, ja, ka viņus tagad vadīs, nu piedodiet par izteicienu mērkaķis ar auskariem, ja, jo, un ka viņiem nav šo, te, kā saka, vīriešu pautu, ja, un saņemties un kaut kādīgi
atgriezt lietas pareizajā stāvoklī. Nu, jā, tur īkšķi, ka tomēr kāds pamodīsies, varbūt, un sakārtos. Nav, tu redzi, tie tur musulmaņi, tie vienkāršīs lietas realizē. Bet nepatīk, to jau, jā, ar nazi, rīkli, pusu kaita, un mērs un bērziņ. To jau tai tumsas hierarhijai tikai vajag, ja? Jā, lai vajag būtu šis te rīcības spējīgo, teiksim, cilvēku, ja, un spēka pazemojums. Jā. Tautā. Un mēs apgriežamies pie mūsu tēmas par šīm naida runām, par vārda brīvību un par to, kas mums šeit it kā liekas, ka nu tikai būs brīvība, bet brīvība ir, brīvības vispār vairs nav. Jā, brīvība nomirt. Ātri, bez sāpēm un mierīgi. Drīz jau pieņems šo te likumu par eitanāziju un viss būs kārtībā. Un mēs atbrīvosim šo zemīti tiem, kuriem vairāk vajag. Mums jau, mēs jau pieticīgi, kā tā latviešu tantiņa, kas toreiz, ka noņem tās pensijas, visu mūžu atcerēšos Aivim Tomsonam, ka noņem strādājušiem 70% pensijas, nestrādājušiem, ne otrādi, strādājušiem 70% jau nestrādājušiem 10%. Un tā latviešu tantiņa zvana, saka, Tomsona kungs, lai jau valdība ņem to manu pensiju, viņiem vairāk vajag, ko tad es veca, es iztikšu kaut kā, ko tad cik tam man vajag, lai jau ņem. Un tā tālāk, un mēs tādi lupatas esam palikuši, un viss, lai visu ņem, kas mums ir, mēs jau kaut kā iztiksim, tikai mūsu vairs nebūs drīz, ja tā turpināsim. Tātad, lai tā nebūtu, tāpēc mēs šeit runājam, tāpēc mēs šeit tomēr uzstājamies un ceram, ka tā nebūs, jā, jā. Jo tie, kas varēja pastāvēt par sevi latviešu tautas, tie ir sen likvidēti, izsūtīti, noslepkavoti un tā tālāk. Tāpēc lūdzu meitenes uz priekšu, ko tad, kā mums jārīkojas? Gribu pateikt par to naida runu pēdējos gadus tieši es ievēroju, ka nu ārkārtīgi par to runā. Ir tāds vesels juridisks termins droši vien. Un tāpēc arī jurista Baibru devis, ka viņi visu laiku raksta šo te vārdkopu naida runa pēdiņās. Ja? Tāpēc, ka tas jau tiek attiecināts pilnīgi, es mēģinu vienkārši atcerēties, kad tas viss sākās. Pirmo reizi, cik es atceros, naida runa tika pielietota tajā gadījumā, kad okupants nosauca par okupantiem. Piemēram, Juris Dobelis uzstājās saimā ar runu, un tās tā runāt nedrīkstēja. Ja? Un tas būtībā tas vārds okupants jau ir tā kā izskausts gadrīz vai no sabiedrības. Vaidās no, divinēt, ja tas nedrīkst, jau gadrīz, jau tāpat kā nēģeris. Ļoti, ļoti izskausts, un tagad galvenais tagad jārunā. Un to arī, tas ir iegājies, jāsaka, ir līdz tautieši, vai arī pastāvīgie iedzīvotāji, nu, var sakot, vienkārši iedzīvotāji, tie, kas te dzīvo, ja, Latvijā. Tas bija tas pirmais, kad es ievēroju par to naidu runu, ja. Burtiski, tā, tiešām šis termins netiek, nu, es saprotu, ka ir tāda lieta, ka, nu, nedrīkst, teiksim, apsaukāt otru vai kaut ko tādu, teiksim, apvainot tikai par to, ka viņš tur tāds vai vādas krās vai kas, bet te jau tiek apzināti tas lietots, Ar mērķi, ir kaut kādu slēptu mērķi, kuru man šķiet, ka ir tāds overtone loks, kur tas ir ļoti labi aprakstīts smadzeņu skalošanas tehnoloģija, ja? Kas ir aprakstīta jau pagājušajā gadsimtā, tie es nemaldos. Ja? Jā, Lienīte, kad Dobels tos vārdus teica? Kaut kur 90. sākumā, gadu, jā? Jā, un arī patiesībā vēl samērā pat nesen, viņš, kad viņš vēl bija saimā 2000. Gadu sākumā, vēl uzstājās, man liekas, ar tādām runām. Bet tad viņu aizlaida pensijā, un kopš tā laika neviens vairs neko tādu nav runājis, ja? no saimas. Jo arī toreiz ir saglabājušies video YouTube, kur var redzēt ar kādu attieksmi. Tika uzņemt ar tādām ņirgā, nu, tik sevišķi saskaņas deputātes rāti, ja tur vispār groz galva un smējās, jā. Nuļķīts, nu, sajūtas uz to tvaikielu bez nosūtāms, jā, nu, tā vienmēr ņirdz par nopietnām lietām, izņirgā speciāli. Jā, un redz, kā ar tādām tehnoloģijām, tādām metodēm izskauž lietu nosaukšana īstajā vārdā, un pamazām jau mainās. Tātad termini mainās un mainās arī cilvēka domāšana. Vairs jau cilvēki nesaprot vispār, kas te Latvijā ir, vai ne, liekas, ka vienmēr te tā ir bijis. Jā. Cik vienkārši var visu samainīt.
Un, un tas Overtona loks, es jau tagad viņš ļoti spilgti izpaužās, ne tikai ar tiem homoseksualistiem, bet arī ar to pandēmiju, kas tad tagad notiek. Pilnīgi skaidri un gaiši, jo viņi arī pilnīgi ņem vērā, ka pūlim esot tikai divas nedēļas iespēja atcerēties kaut ko divas nedēļas vecas notikums, vecāks notikums pūlis neatcerās, ja pūļa atmiņa. To viņi tā laikam sapratuši ir, un tagad Viņķēli taču teica pagājušā gada decembrī, ka vakcinēšanās būs noteikti tikai vienīgi labprātīga, par to jau, nu, lai cilvēki neuztraucās, bet tagad ir pagājis pusgads, un tagad saka, ka vakcinēšanās ir vienkārši, nu, tu apdraudēsi citus cilvēkus, ja tu nevakcinēsies. Nu, tu vienkārši esi apdraudus sabiedrību, tad jāizolē tevi ir. Un sāks ierobežojumu. Uz hokeju netiksi, ja tev nebūs tur tā papīriņķis. Bet to nesauc par diskrimināciju, tā nesot. Ne. Uz ārstiem nebrauksi, to nedarīsi. Un šo te loku, šo lauciņu arvien samazina, kamēr beigās, tā kā cilpa beigās savalkās, rīkle ciet un viss. Jā. Tas, kas nav vakcionēts, švakcinēts, kā teņsaka, tas jau vairs nav pilnvērtīgs cilvēks. Tas ir izstumjams no sabiedrības, atdodams vilkiem aprīšanai. Nu jā, tad ļaunprātīgos nolūkos viņi ir izpētījuši cilvēka uzvadību, cilvēka psiholoģiju, smadzeņu. Un tagad viņi izmanto šo te tehnoloģiju pilnīgi mūsu acu priekšā. Kas kādreiz bija neiedomājums, tas tagad ir vienkārši norma. Pilnīgi normāli, jā. Politiska norma, jā. Dzīves norma. Un to, ko es arī šeit esmu atzīmējusi, ja, ka tiek pilnīgi nojauktas jebkādas, teiksim, autoritātes, ja, uz kurām cilvēks varētu kā pie glābšanas salmī pieķerties un atsaukties, vai kaut kādi likumi tādi spēcīgi, ja, kas mūs aizstāv. Nav tāda spēka balsta, jo viss, ko cilvēki pasaka, tas tiek ignorēts. Nu, tā, teiksim, tie, kas kaut ko grib aizstāvēt. Lielākoties apsmiec. Ja? Apsmiec, izņirgā. Tas jau margināli, ko tad tu tādī ļoti klausies. Jā, un ar šādām metodēm tā tad tiek šis te balsts izsists, tas līdzvars tiek izsists no zem cilvēku kājām, un viņi vienkārši būvē savu to sapņu pasauli, ko viņi tur grib uzbūvēt, jā. Liberastu. Jā. Vēl pēc tam un iedzīt lopiņus, jā, nezinot viņiem pašiem uz to kaušanu, kā saka. Tā tad. Nu, un ko mēs te vēl redzam, jā, un kā par to sievieti Somijā izrīkojās. Viņi tā tad ar VD kā cienīgu rīcību okšķerēja šīs Restenenas publiski paustos viedokļus, jā. Un pēc tam arī tika saukta uz policiju, ilgi pratināta, stundām ilgi, kamēr viņai inkriminēja etniskā naida kurināšana. Nu, pilnīgi jāsaka, kā klasiskais piemērs, vai ne, Juri? Jā. Tā kā bija tajā valstī, Londonā, tā kā VDK laikos šeit, tā ir viena metode. Tiek un arī pret DDD darbiniekiem tika šīta paša birka karināta klāt. Mēģināts karināt, ja? Bet neizdevās. Labi, ka, teiksim, mums vēl tiešām ir tie likumi diezgan tādi, nu, stipri, acīm redzami, nav vēl tik izplūduši šīs darbības. Tas tikai laika jautājums. Jā, tāpēc arī mums ir vēl laiks varbūt tās modināt tos cilvēkus, lai asāk sāk domāt katras pilsonis, īstenais Latvijas pilsonis par to, kādas mums draud briesmas. Vienīgi par to kristietību es gribēju pateikt, ka interesanti, ka ļoti daudz kristieši geji ir uzradušies pēdējā laikā, tādi, kas ir draudzēs, mācītāji arī viņus ir akceptējuši, ja, ka viņš tāds, vienkārši tāds esot piedzimis, ja, ka tas arī cilvēks ir, un tieši kristietība būtu daudz. Nu, tāds nav piedzimis, tāds nav piedzimis. Ka nav, jā. Bet tieši tā kristietība arī pamaz būtībā piedalās tajā Overtona loku, tajā tehnoloģijā. Nu, protams, jā. Arī kļūst pa mīkstu. Kur ir liela nauda, jā. Arī sākās pakļaušanās. Un tā, tie svētie raksti, jā. Es protams, arī es lasīju tos svētos rakstus. Bet tur jau no paša sākuma ir ielikt kaut kāds, nu kaut kas tur galīgs muģeklis tur ir ielikts, kā vecajā darībā ir tiek apsaktēts, ka var kaut un nokaut un kunga vārdā, tautis pat var iznīcināt.
Un tāpat laikā, kad tu lasi jaunodarību, tad tas tur tā kā netiek tam pievērsts uzmanību, ja, bet ir tur skaits, otrādi, ka... Tur otrādi, ja tev iesit pa vienu augstu, tad pagriez, lai sit tev pa otru augstu. Jā, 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 un jā. Tas tik parāda to, ka arī tas Overtone loks ir tikai 20. Gadsimtā izdomāts šitā te, bet īsnībā, jo tas ir kaut kas ļoti sens, tā cilvēka, tā muļķošana ar vārdu jēdzienu palīdzību, manuprāt, jā. Nu, redziet, tāpēc jau dzīvās ētikas mācība nāca 1924. Gadā caur Helenu Rērihu, lai cilvēkus vestu pie pareizajiem avotiem, ja, pie pareizās prāta skaidrības, kas ir kas, lai saliktu visu domāšanu un tā tālāk plauktiņiem, ja, jo tur jau tika pateikts, tātad no Baltās brālības brāļiem tika atrakstītas vēstules un visādā citādā veidā gūta informācija par to, ka 5. Gadsimtā bija noticis lielais baznīcu tas konsīlijs, kur tika izņemtas nodaļas tātad par šito tēm reinkarnāciju ārā, pilnīgi atklāti, noteikti teica, kad esot arhīvos pierādījumu materiāli tīstokļos vai kā tur kādā formā, kur to visu var pacelt augšā un apskatīties, tas ir viss dokumentāli pierādāms. Tāpat tām nepavelti Origens bija filozofs, ja, lielais, kas arī nāca attīrīt šos te pamatus un cilvēki mēģināja cilvēks vest pie prāta un skaidrības, kas ir kas. Un tā tad mums es arī... Es gribēju par piebilst, ka, es domāju, mums tiem latviešiem jau tā skaidrība jau bija jau ļoti, ļoti sen. Sen mums tā skaidrība bija. Ja vien nebūtu tā jaunā kristietība, te atnākusi ar savu mīlestību pēdiņās, ja, un mums te uzspied uz šo te, tā kā sen jau mums te viss bija latviešiem skaidrs, kā jāapdzīvot. Jā, bet tur jau tā lieta, kad ir jau tie gadsimti, kas iet uz priekšu, un katrā gadsimtā nāk jau ar zināšanas ar vien klāt. Kristīgai ticībai pašai par sevi jau nebūtu vainas, bet kāpēc es iesāku šo stāstu? Tāpēc, ka arī dzīvās ētikas mācībā tātad atklāts un skolotāji lielie Baltās brālības brāļi pastāstījuši, ka Bībele tika nepareizi arī jau tulkota, tad, kad sākās dažādas, nu, teiksim, viņas ceļošana šo te pierakstu, apustuļu pierakstu, ceļošana pa pasauli, tātad katra tauta kaut ko, kāds tur pieliek kaut ko klāt no sevis, ja, tātad šis te subjektīvais moments tur sāka nāk klāt. Es gribu iebilst, izrādās, ka praktiski visi tie Bībeles tulkotāji, tie ir bijuši šie, kuri sevi sauc pa Dievu izredzētam, tie no jūdejas, no visiem tiem. Es gribēju teikt, ka arī hierofanti, tums hierofanti daudz pielika savu pirkstu, jo viņi zināja, ar ko var cilvēkus vadīt. Jā, un sautīgos nolūkos viņi pārtulkoja tā, kā viņiem izdevīgi, tā, kā viņiem vajadzīgi. Tur varbūt bija tādas tīri cilvēciskas domas un runas, vai ne? Bet mēs jau netiekam pie tā oriģināla klāt. Diemžēl, vai ne? Nu jā, pēc tam no tā, tur jau tā lieta, tas aiz septiņām atslēgām kaut kur guļ, noteikti aizslēgts. Jā, no šīm te aramiešu rakstiem, kā tur tur bija tā rakstība vieniem, tur gandrīz vai ķīļu raksti vieniem, tādi ķeburi ķeksīši, un tos ķeburs un ķeksīši var iztulkot, kā es teicu, cik ir divreiz divi, tu zini? Zinām mēs. Cik? Četri. Muļķi, atvaino. Pieci saka tie... Nu, krieviski viņi sauc hitrožopie, jā, nu, tie tādi, zin, tā, tādi pasisti, jā. Bet ko saka, kā žīts saka, kundze, cik vajadzīgs, tik bus, jā, vai ne? Mani. Un ar šo tulkošanu, diemžēl, tieši tāpat, iztulko tā, kā vajadzīgs. Tāpat tās kā pie šīs demokrātijas, pa tam vēlēšanām, saskaita tā, kā vajadzīgs. Galvenais ir nevis, kas tur aiziet, neaiziet un cik saniek, bet galvenais ir... pareizi pēdiņās jāsaskaita, vai ne? Jā. Tā, lai tiktu varturiem, lai nespļautu bārdā, lai būtu viņiem par labu, lai viss būtu sakārtots pēc viņu priekšrakstiem. Diemžēl. Es domāju, un tā bībelē... patās arī ar to Bībeli, šī jauna derība. Tā ir īstenībā vienkārši žīdu tautas vēsturi var palasīt, apstīties, kā kādreiz ir bijis, un arī vēl nevar zināt, vai tur pareizi ir uzrakstīts. Jā, tās ir... Tāpēc es saku, tur jau daudz... Tā ir pasaku grāmata pieaugušajiem pēc manis. Ir tie ugunīgie vārdi, kurus nevar izdzēst.
patiesības ir tā saliktas, bet tikai kā viņas ir sapītas prasmīgi, kopā prasmīgi, un lai izskaidrotu atkal tā, kā viņiem vajadzīgs, tiem pašiem varturiem, vai ne? Jo, kā tur veidam bombas atvarceits, kas varmākams kādi dar, nosauks tie grēks, vai ne? Diemžēl. Un redzi, un lai nebūtu tādi, tā tad tiek audzināti. Un es saku, tie notikumi, kas tur ir bijuši, es domāju, ka 90% no tiem notikumiem tādi nemaz nav bijuši. Un ja ir kaut kas līdzīgs bijis, nu tad viņš ir tur heroizēts, aprakstīts ļoti skaisti un atkal tā, kā dažiem tas ir vajadzīgs un izdevīgi. Un tāpēc ir visa šie strīdi, visa šī nesaprašanās, un kamēr šie nesaprotošie pēdiņās atkal strīdās savā starpā un pierāda viens otram savu taisnību, ka tā ir tā īstā patiesība. Jo taisnība katram ir savu, bet patiesība ir tikai viena, objektīva, neatkarīgi no mums nu, pilnīgi, vai ne? Jā. Un tātad, kamēr mēs tas... Iestrēguši, jā, kamēr mēs šeit iestrēguši strīdamies, kā labāk, kam taisnība, kam nav taisnība, kurš ir tuvāk patiesībai, kurš nav tuvāk patiesībai, tikmēr šie dara, slauc mūs, krāpi, aplaupa, izmanto, ņirgājās pa mums un, jā, patiešām kāds atrodas, kurš var pateikt biezu vārdu, ja to īsto patiesību pateikt. Nu tad, redziet, Jēzu Kristu arasot piesējuši pie krusta un ļāvuši pārdomāt viņam tur. Jā. Un tos, kas nav tik redzami, tos vienkārši novāc. Tīr fiziski. Bija cilvēks, nav cilvēks. Tur bita iekoda, nokrita pa trepēm vai vēl kaut kādi visā noslīka, pazuda bez vestes, jā, netīšām, un tā tālāk. Un tad brīnumies, par ko, kāpēc, jā, bet tad ir par vēlu. Vajag visu to zināt pirms tam un nenokļūt tādās kļūmīgās situācijās. Zināt, kādas var būt sekas, uzmanīties, vienam otru atbalstīt, palīdzēt, kolektīvi turēties pretīm, jo vienu cilvēciņu novāc tā, ka pakaļ nedziedās neviens. Kā mūsu avīzes arī daudzās jau publikācijas bija teikts, nevis tautai pret tautu, bet visām tautām pret tumsu. Tāpat arī mūsu visiem latviešiem cilvēkiem, ja, kas arī atbalsta Latvijas politiku, mūsu nu, to pareizo ja, par dekolonizāciju, debolševizāciju un dekolonizāciju, kas ir mums kopā arī, ja viņš arī ir sveštautiets, kurš grib šeit palikt un dzīvot un cīnīties par latviskas kultūras tēvzemē, kā saka Latvijā, saglabāšanu un attīstību. Visus aicinu nevis vienam pret otru cīnīties, bet visiem par taisnību. Ja, jo mūsu pusē ir taisnība visa likumdošana, milzīga dokumentu pakete, kura tikai, kā saka, jāliek ir galdā. Nu, ja un arī katram nav. Savā sirdī un prātā. Nu, ja vairs nav. Kas daudzi ir mūsu panti, vairoks. Daudzi panti ir pārrakstīti un nav tā ar bet to likumdošanu. Bet to visu var likvidēt, ja nāk protams, pareizā vara. Protams. Arī daudz ko var nacionalizēt, pāris, atņemt, ka tas ir liels darbs, bet par to mēs šobrīd nerunāsim. Jā, pāris minūšu laikā to var izdarīt. Ja saprātīgi rīkojās un protams, tā kā vajag. Jā, ja pareizā vara ir pie teikšanas, tad viņi ļoti eleganti var visu smuki sakārtot un attīstīt. Es arī par tām tautas garu mantām gribēju piebilst, ka man jau šķiet, ka vairāk, man ļoti patīk samēr kāri klausos tos cilvēks, kas stāsta par latviešu tradicionālo kultūru, par tām mūsu dainām un par to, jo viņš, tas tomēr ir diezgan iznīcināts visu šos gadsimtus arī pateicoties kristietībai. Jo, man liekas, katrs, kurš ir braucis apkārt pa Eiropu, vispār pa pasauli, tas taču ir tik uzkrītoši, ka visur ir kristīgās baznīcas. Nu, kā tas var būt? Ir tik dažādas tautas un visur ir viena un tie paši krusti. Visu, nu, kā? Vai tad tas ir pilnīgi skaidrs, ka tas ir mākslīgi un ar varu? Jā. Un cīņa par pasaules varu. Jā, jā. Tā pati globalizācija. Jā, jā. Un vēl pēc tam... Tikai idejiskā līmenī vispirms. Jā, jā, un vēl pēc tam es taču skaidri arī saprotu arī kviens to. Man šķiet, ka kristietība jau būtībā pavājina tās tautas, jo viņa ieborē tām tautām to, ka ir viena izredzētā tauta, tā, tā, ka tu rakstīts tajos svētajos rakstos, un tas tā kā tiek ieborēts jau tā kā zemā, nu tā kā asinīs, ka tā ir, un viss ar to jāsamierinās, ka tas tā normāli jā, ir, jā. Ka mēs esam sliktāki, dumāki, un mums tikai pa kalpiem vieta. Jā, jā, un tas tur diemžēl rakstīts, un tie kristieši būtībā, un tas viņus novājina, un tā kā deģenerē. Jā, šeit es dzirdēju kā tādu jā. Nelielu reklāmas atkāpīt, ja, ka izdevniecība Viedi savulaik izdeva Aleksandra Klizovska grāmatu,
jaunā laikmeta pasaules izpratni, un tajā ir ļoti brīnišķīgi izskaidroti visi šie te aspekti, ja, par to, kā kristīgā ticība arī, nu, teiksim, tika apstrādāta, ja, un kā tumsas hierofanti darbojās tieši ar šiem tad kristīgās ticības visādiem tur ieročiem, kā saka, un jezuītu, par jezuītiem, kuri arī ļoti daudz ko pabojāja kristīgās ticības tādā slavā, ļoti brīnišķīgi raksti ir arī Helēnai Blavatskai tikai jāņem un jālasa gan angļu valodā, gan krievu valodā, gan citās pasaules valstīs. Nu, latviešu valodā, diemžēl, nebūs tik daudz, vai arī vispār pat vēl nav. Ah, un vēl par, vēl par šo, kur tas Overton lokas radies, un vispār, kāpēc tas viss nu, pasaulē notiek, ja? Nu, kā, es tagad arī vēroju, nu, kā var izskaidrot ar kādu kaislību, viņi to visu dara. Nu, kaut vai... Nu, viss tie, tie tas 1%, kam pieder tās pasaules bagātības, jā. Kas te visu organizē mums. Kāpēc viņi to dara? Viņi taču arī saules mūžu nedzīvo. Viņi tā kartu paši saprot, lavē kaut vai viņi 100 gadus tur noti, tāpat viņi aiziet aiz saulē un viss, ja. Bet viņi tā kā tāda apmāti to dara. Un jā. Jau gadu tūkstošu garumā. Un, nē, tā ir tā, un tas nav tā vienkārši, tā nav man kā arī tā ir kaut kāda reliģiska kaislība. Vienīt, nē. Arī man uz to ir atbilde, ja kādam tas interesē. Jā, nu atbildi, tad jā. Es pateikšu. Tas arī ir Baltās brālības brāļi, uz to ir arī devuši atbildi, kas arī pat ir nopublicēta, tātad gan dzīvās ētikas mācībā, un tur ir rakstīts, tātad. Tā kā laiks patiešām jau ir pienācis visiem tad radioraidījumu klausītājiem pateikšu, jo es jau to jau esmu kaut kad minējusi. Tas ir tāpēc, ka viņu vadonis, tumsas hierofantu, tātad vadonis, tātad kritušais eņģels Lucifers, lai cik tas fantastiski izklausītos, bet tā ir patiesība, tātad viņš tika padzīts. No saules sistēmas, nu, viņš jau kļuva kā sātans, kad ir kritušais eņģels, viņa vārds nomainījās no Lucifera uz sātans, viņš kļuva. Un viņš tika no saules sistēmas padzīts. Precīzi neatceros, vai tik tas nebija 1949. Gads. Nu, lai mani palabo kādreiz mani draugi. Un ar vienu vārdu sakot, tad, kad viņš tika padzīts, tas nozīmē, viņi, šie te tums hierofanti, palika bez sava vadoņa, un viņi zina, jau sen jau, tātad vairākus tūkstošus gadus apakaļ jau, viņi sen jau zināja, bet ir redziet viņiem tās dinastijas un viņi tā kā viens otram nodotās zināšanas, ja, kalps kalpam un tāpat kā mēs zinām, kas notiek arī ar to izredzētās tautas, ja, teiksim, kā viņi nodot zināšanas no paudzes paudzē. Un viņi jau sen jau zināja savu likteni, ja, kad nāks jaunais laikmets, nāks šis ugunīgais laikmets ar to lielo attīrīšanu, graudus atšķiros no pelavām. Un viņi zināja savu likteni, ka viņi aizies kosmiskajos atkritumos, bet viņi arī ļoti labi pārzina šos te kosmiskos likumus, pat labāk nekā mēs, teiksim, vienkāršie parastie cilvēciņi, mirstīgie dieva radībiņas, ja, un viņi zina to, kā var paildzināt kaut cik vēl savu eksistenci, un tāpēc viņu mērķis, kāpēc viņi tik dedzīgi darbojas, viņi zina, ka laika vairs nav daudz, jo tas ir ļoti tuvu, visa šīs te īpatnējās laika izmaiņas, kas notiek uz planētas, ja, tad te augsta, te karsts un visā dīvaini tāda, kad tas jau parāda to, ka nāk jau jaunas strāvas uz mūsu planētas, jo mēs arī esam visuma sastāvdaļa, un viņi zina, kā var paildzināt savu eksistenci, viņi vēlas radot nekārtības, uspridzināt zemi, nevis, tieksim, nu, varbūt ar lādiņiem, nē, bet viņi zina, kā var uspridzināt zemi, ka zeme ar šīm enerģijā viņa neizturēs, var neizturēt kaut kādu spriedzi, ja, kas ir kodolā tur ugunīgā un var notikt šīta zemes uzsprākšana, un tad viņi vēlas uz šīm te lauskām aizpeldēt un vēl drusku paildzināt savu to te iemiesošanu uz Saturna akmeņos. Nu, diemžēl, tas tā ir tas plāns, lai cik fantastiski neskanā, bet tāds viņš ir. Un tad, kad mēs katru dienu redzam to, kas te notiek pasaulē, tad es arī gūšu šo te apstiprinājumu, ka tas ir patiesība, jo kā viņi darbojās, kā viņi runā ar kādu naidu un cinismu, tas parāda, jā, kurš ir kurš un šo te vārdu patiesību. Tā ir atbilde. Labi, es tagad man mūzikas pauze būs uzlikšu, un pēc mūzikas pauzes es savu skatījumu, redzējumu, kā es visu to redzu un saprotu, izstāstīšu. Mani pilnīgi atšķirīgi,
saucamās okultās, labi, okultos labi, iemeslus. Es nepiedalos. Tos acī neredzamos, kas notiek smalkā pasaulē. Klausies, kur nu vēl mums acīm neredzamos? Mēs nevaram saredzēt tos redzamos, mēs nevaram saredzēt. Mēs tad, kad ar koku iedod pa muguriem galvu, tad vēl nesaredz un nesaprot, kā šunels ar automašīnu uz ielas saskrējies savu mīzlu pēļķies. Es negribu sevi slavēt, bet ja man ir dota šīs zināšanas saprast, tad es esmu gandrīz kā tāds, es negribu teikt Jānis Kristītājs vai kā, bet viss ir daudz vienkāršāk. Kas nes kaut kādas zināšanas cilvēkiem, lai viņi atmostās. Labi, viss ir daudz vienkāršāk. Bet mēs atpakaļ Rādio Merkurs ēterā, un mēs te pa augstiem plauktiem runājam par šīm te izdarībām, par to, ka 1% redz pieder 99% pasaules bagātības, un šie kā melnie tumsoņi raujās pie varas. Nu, kam ir vara, tam ir nauda, ir laba dzīve, tiem, kam nav vara, tie, kā tur bija, tas ar savu cisu maisu, tas pie sievietes pat netiek. Tu atceries, kā žīdiem bija teikts, ja viņš atjāja mājās un nav pie segliem piesietas, nocirtas cilvēku galvas aiz bārdām vai matiem, tad pie sievietes viņam netikt, viņš nav īsts vīrietis. Tad viņš var tur savu aitiņu padrāst kūtī, var puikiņas viens ar otru tur, tā teikt, paspēlēties, parotaļāties, bet sievietes, tā ir tomēr vērtība, tā ir dzīvības turpinātāji, un tā ir šī mūžīgā dzīvība. Tavi bērni turpina tavu dzīvības dzirksti, taviem bērniem, tam mazbērni atkal tālāk nes, un tad, kad ir šis sausais zars, tad, kad viņš apraujās, tad, kad šie pederasti un visi pārie citādi, citādākie zilie, zaļie un kādi viņi tur, ja, tad ar to arī viņu dzīvības dzīsla beidzās. Viss nav. Viņiem nav vairs mūžīgā dzīvība. Un nekādas bībeles sludinātās, un nekādas dzīvības man nevajag. Mana dzīvība tiek iedot tāpat kā olimpisko lāpu, ka nes paskaties. Tā jau nav tā lāpa, ko aizdedzināja tur Atēnās, atceries tie kalnā, aizdedzināja no saules stariem. Viņu nes, protams, tā lāpa iztukšojās, pa ceļam viņu aizdedzina ar nākošo lāpu, pēc tam nākošā lāpa nākošo lāpu, un tā tālāk, ka tur tie olimpiskajā stadionā ieskrien iekšā, un tad aizdedzina to lielo lāpu gāzes uguni, kur degs visu olimpiādes laiku. Un tā viņu nodzēš, un tad beidzās tā uguns dzīvība tanī brīdī, vai ne? Un tā tālāk, tā tad, šie te dievi izradzētie šos savus svētos spēdiņās rakstus, tā ir viņu darbības, viņu partijas, viņu mafijas programma darbībai, lai viņu cilts, lai viņu tauta neiznīktu, tur ir viss uzrakstīts, ka pārjos ir jāapkauj, jāatbrīvo dzīves telpu, tā kā katras augs cīnās pasaulē pa izdzīvošanu, nezāles pārņem to lauku, un tad vairs šiem kultūra augiem labi audzinātiem un audzētiem vairs vieta nav, viņi pārklāja, aizklāja sauli, viņu lapas virspusē atrodas, viņi ir ātrāki, spēcīgāki, viņi šo pārņem, un tāpatās arī cilvēki, paskaties, Rotšildu dzimta, es ļoti smalkais izsekojis visam līdz tam, tu saproti, viņi rūpējas, lai viņu Rotšildu klants būtu bagātākais pasaulē un valdīts pār pasauli. Tamdēļ viņiem vajag visas teritorijas, vajag izplesties, lai visas dabas bagātības viņiem piederētu, viņiem kalpotu, jo šī komfortablā labā dzīve, viņi ir izcīnījuši savu, un viņi iekodušies ar zobiem un negrib laist vaļā. Viņi tikus pie tās labās dzīves. Tad viņi var nopirkt tādu sālu, labi būtu uz liela kuģa kilometriem, 2 kilometri gara, kur visi tie pasaules varenie dzīvos, kurus no visām pusēm apsargās, gan no zemūdens, gan no gaisa un visu pārjo, un viņi valdīs pār pasauli. Atstās mirušajiem, lai viņi apglabā savus mirušos. Nē, viņi atstāja savukārt, kāpēc... Mēs ejam uz priekšu. Nē, pa to mūžīgo dzīvi, viņi iet uz priekšu, viņi Lūdināsim rūpējās. Lūdināsim savus tautiešus. Pagaidi, viņi rūpējas, Vitiņi, viņi rūpējas, lai viņiem būtu, viņu bērniem būtu jau mēs nauda, viņi būtu... Mēs parūpēties. A, mēs nerūpējamies, mēs taisa notrādi. Mēs tagad mēs graujam visu. Iebilst, jūs esat izteikuši savus viedokļus, es arī, man izkristalizējās tagad mans viedoklis. Es ļoti uztveru Jūra teikto par to lāpas nodošanu, jā? Tā ir tāda tā kā dzīvā uguns, ko nodod no paudzes paudzē. Tā dzīvība tiek nodota tālāk no cilvēka, saviem bērniem, mazbērniem un tā tālāk. No vecāka jau uz jauno paudzes.
Bet mums, mūsu tautā, diemžēl, tā lieta ir kaut kur iznīcināta, nu, tā kā sabojāt. Mēs neesam saņēmuši no mūsu senčiem normālā veidā tas gudrības, senču gudrības. Mēs neesam to saņēmuši, ja? Un ir taču skaidrs, ka tauta, kura nezina, neapzinās savu pagātni, vai pat vispār noliedz savu pagātni, tā nav nākotnes. Un tautai, kurai samaitā jaunatni, viņas jaunatni, tautai arī nav nākotnes. Tad tādi jaunieši, kas vispār neko nezina pa iepriekšējo dzīvi, nav nākotnes. Un tad es pavisam nejaušu, ko es arī gribu pieminēt, ka es arī sāku skatīties, nu, klausoties Radio Merkūrs, ka te tika pieminēts tāds rabīns Buločņiks, ja, un es arī mazliet paskatījos, lai ielūkotos mazliet tajā pasaulītē, kas viņiem tur ir. Un viņi taču tās gadu tūkstošu vecās gudrības nodod paudze paudze, tas, kas mums ir atņemts, to viņi praktizē tūkstošiem gadu vēl šodien. Jā, un katru sestdienu viņiem ir sabats, un jā, viņi iet savu Toru Talmūdu lasīt tur mācītājs, tas ir viņu rabīns, tulkomais skolotājs. Un tas savus tautiešus katru sestdienu, nevis brauc uz Jūrmalu sildīt vēderu un vēl visādas dumības un tur dzerstīties pa krogiem un vēl ko nezin, bet jāiet uz sabatu un jāmācās ir Tora Talmūds viņu vecās jā zināšanas, lai tas jā būtu smadzenēs iekšā. Un kuram nav slinkums, var katrs paskatīties YouTube, viņi ļauj skatīties, viņi jau saka, nu nevaram, jo mēs te visu atklāt runāt, goji jau arī skatās, ja, bet šo to mēs tomēr drīkstam paskatīties tajos raidījumos. Bet tas ir ļoti iespaidīgi, jo es domāju, vajadzētu, ka latvieši studētu savas gudrības un mācītu skolās, kādreiz esot bijuši padomu laikā baltās stundas, kur mācīja latviešu tautas folkloru, bet īsu brīdi, to man mamma kā skolotāja zināja stāstīt, mūsdienās vispār vairs nekas tāds nav. Nu, tik, cik varbūt literatūrā kaut kas tur ir ierakstīts, ka kaut kādas tautas dziesmas cicētas vai pasaciņas, ja, un tas ir viss, bet nav tā visa tā gudrība, kāda mums kādreiz bija dižajām senajām baltu tautām, tas mums nav. Šī ir konkurences cīņa. Ja pacelt ārā tās cilvēciskās vērtības īstās un lielās gudrības visu, tad tās nepiederēs tikai šiem te dievu izredzētajiem. Un tad viņi vairs nevarēs pār mums valdīt, jo mēs būsim līdzvērtīgi. To nedrīkst pieļaut. Viņi izpratnē, mēs esam tikai divkājnie lopi, kuri mums atvēlēti loma. Viņiem par kalpiem. Katram žīdam atceries bija jābūt 2802 kājai no lopu, kas viņus apkalpotu. Tas ir viss kopējs apkalpošanas personu. Jā, to viņi nemaz neslēp, to var skatīties un klausīties. Ne, viņi rāda to, cik tālu redzēt, mēs esam jau tikuši. Mēs jau praktiski visus tos savus mērķus, kas ir nosprausti tur tajā. Sauc sev pa izredzētajiem, pārējais pa gojiem, viss ir ļoti atklāt. Tāpēc mūs var par cilvēkiem pataisīt viņu acīs tikai zināšanas un cīņu par savām tiesībām. Tā kā tu ar taisnu mugurkaulu stāsies viņiem pretī ar saviem argumentiem, tad arī viņi, teiksim, pat lielākajā ienaidniekā var gūt cieņu. Redz, padomjā bija žurnāls, atceries, znaņies sīla, zināšanas, tas ir spēks, vai ne, diemžēl. Mācīties, jā, mācīties, vēlreiz mācīties. To Ļeņins atceries, kad viņš to teica? Nu, kad tieši es to 1920. Gadā, 3. Viskrievijas komjaunatnes kongresā, saietā 2. oktobrī, tur viņš stāstīja tagad pa visu zemes elektrifikāciju, viss būs tik sarežģīti, un lai jūs jaunieši ar visu šo elektrifikāciju un gudrām lietām tiktu galā, jūs galvenais vienīgais uzdevums ir mācīties, vēlreiz mācīties. Tieši tā arī Ļeņina jādara mums. Vārdi tur tajā kongresā, es no galvas zinu visu šos citātus un Ļeņina rakstus, jā. Tā tad. Ņemiet par labu. Baiba Rudevska tālāk, viņa savā rakstā mūs arī brīdina, ka drīz šādi incidenti, kā notika Somijā un Londonā, kas viskaļāk izskanējuši pagaidām, var notikt arī drīz pie mums Latvijā. Klausies, pie mums notikās jau Līgu muzikanta Aivaru Gardu, Leonardu Dinkinu un vēl daudzus. Jā. Citus jau tiesāja, cik tiesas izgājuši, jāpierāda, ka tu neesi ēzels vai kamiels vai vēl nezin kādas dumības. Jā. Tikai, jā, kad lietas ir tik acīm redzamas, ka tur nevajag nekādas ne filozofijas, ne balts, ne melnas grāmatas, ne maģijas, neko. Tas ir acīm redzam, pilnīga dumība. Nu tad tiesnesi, lai tiesnesi nesākt rādīt ap pirkstiem uz ielas un kaunināt, ja? Nu tad, nu, jā, nu pret
Jā. Nu, labi, ka mums ir šāda viena krietna juriste, kas varbūt citam arī vēl kādam... Jā, nostādīja lietas savās vietās. Jā, pastāsta, jā, no savas profesijas, teiksim, skatu punkta, jā, kādu bīstamību tas var nest. Un tā tad viņa pastāsta, ka 2021. gada 26. aprīlī, burtiski divas dienas pēc šīta mācītāja Džona Šērvuda atbrīvošanas no policijas aresta telpām Londonā, uzreiz mūsu 7 saimes deputāti iesniedza saimes prezidijam izskatīšanai likumprojektu par grozījumiem Latvijas Republikas krimināla likumā. Iedomājieties, ar 6. maija balsojumu tas tika nodots komisijām. Un šis projekts ievērojami paplašina iespējas saukt cilvēkus pie krimināla atbildības un sodīt viņus par publiskajā telpā paustajiem viedokļiem, ja šie viedokļi iziet ārpus valdošās elites pēdiņās likts, ja, izpratnes par to, kas ir pareizs un pieļaujams. Iedomājieties, ja tagad pie varas ir fašisti, un viņi teiks, mums nepatīk tas, ko tu runā, mūs paņem ciet, būs pie varas komunisti, viņiem nepatiks, saprotiet, kas notiek? Un arī šitie remdenie, jāsaka, kas tagad ir pie varas, viņiem kaut kas nepatiks, viņi uztaisa tā tad, lai arī mūsu varētu saukt pie krimināla atbildības par biedu pārējiem, lai tikai sēž klusiņām un nespirinās. Un viņi mūs vedīs kā lopiņus paklausīgus uzklaušanu. Vai tik traki ir? Lai pataisīt pa pasaules pilsoņiem. Vitiņi, redz, es nemaz nebaidos, es varu atļauties runāt, patiesību to, ko es zinu, to, ko es gribu runāt. Un ja man draud ar cietumu, es, tu zini, uz padomu cietumu es aizskrietu, tā kā Helmuts Balders atceries, kad Rīgas Dinamo sasita Čihano vadībā Maskavs CSK A4-0. Tur atmosfēra bija tāda pēc tam, ka cirvi tu var šitā rokā pacelt gaisā, atlaid roku vaļā un tas cirvis paliek karājoties tur. Un tad Helmuts Balders noskrēja ar slidām uz purgaliņiem, tā kā daislidotājs, viņš jau bija sākumā daislidotājs, vai ne, iemācies slidot kārtīgi. Noskrēja šitā augstu celdams kājas kā jauns kumeļš. Ja, to cimdus nosvieda aiz borta, kļusku uz ledus, jeb otrādi, un noskrēja no laukuma pēc šitās uzvars. Ja. Tad redzi, es šitā te gandrīz vai gribētu aizskriet uz padomi cietumu, kurā es pavadīju stingrā izolācijā vesels 8 mēnešus. Atceries, ka man te gribēja mācīt, nu, godīgi sakot, negribēja mācīt, bet tikai, nu, redzi, lielākā problēma bija, ka, nu, es nemācēju iebāst kabatā kukuli, es nebiju kukuļu devējis, es būtu kādu žiguļu cenu apmēram žēlīgi atvēlējis šim pašam spuļģimants kompānijai un vēl dažiem biedriem tur, kas man tur taisītās kratīšanas, tad varbūt, ka visa lieta būtu arī lēnām nogājis uz grunta tāpat, vai ne? Un tā tad, tu saproti, jo tur, tajā cietumā padomi, es ēdu un dzīvoju labāk nekā 90% pašlaik brīvībā dzīvojošo, to skaitā es pats, vai patīk jums, vai nepatīk, jā, tas ir viens. Un tur es varētu kautēt tiem cietumniekiem, jo cietumā puse jau nav pelnījuši, vismaz cilvēki, kas tur sēž, nav pelnījuši to cietumu. Bet cietumā sēdēt ir liela greznība, to nevar atļauties cilvēki, jā, kuriem ir mazi bērni. Jā, pa tevi rūpējās, tev ēst, dod, tev izguldina, ja vedu spirti, zini, nu, vispār nav slikts, es tev teikšu. Nu, šajos laikos esot bišķi sliktāk gan, vai ne, tur, ja tev nepienes no mājas, tad tur tā iztikšana ir tā, kā ir. Bet tagad ir komfortabli apstākļi, pasties, jo civilizēt, jo cietumos. Nu, tas jau ar nolūku taisīts ir, ja, lai cilvēki, jā, tikai man gribētu to labumu miesisko. Jā, bet pagaidi, man pagaidi. Kā parazīti parazitāti. Nē, pagaidi, bitiņ, man galvenais, es tur tiktu, tad es dabūtu lielu daļu cilvēkus apmācīt. Jā, tad es varētu viņiem izstāstīt patiesību, jo tur klausās cietumā lielākoties ir nopietni gari cilvēki. Gari vakari. Jā, gari vakari, jā, un dienas, jā, velkās laiks, un tad var tā lēnām iepravīt viņiem galviņā. Nē, ja tie ir politijas lodzīgi, ja te jā, bet tad ir parasti cilvēki bandīti. Nē, nu nav nekādi bandīti, tu saproti, nu ko tu pa bandītiem, tie, kas ir tādi īsti bandīti, tur izvarotāji. Nu kā, nu izvarošana, arī, nu kas tas sevišķi tur, nu protams, tagad pēc civilizētiem likumiem, tu zini, nav tā zolīda, zini, krist virsu otram cilvēkam, meitenei, sievietei, nu nav zolīda, bet nu, kāpēc tas tā notiek? Nav sievietes priekš viņiem. Atceries to man teicien, cik kārtīga vīrietam drīz būtu sievietes, tu zini, tik, cik viņš spēja uzturēt un gultu apmierināt. Kāds spēja vienu,
tie tur dienvidos paskaties, viņiem tur vesels bariņš ir, 3-4 daudz sievības parādnieki imantam arī paskaties, cik sievas un cik bērnu. Nē, nu pagaid, bet Juri, mēs pagaid, nevaram atļauties sēdēt cietumā, mēs gribam normāli runāt, nevis pa to sēdēt par cietumā, ka mēs rīvīšu. Kaut ko esam pateikuši. Bet paklausies, ja tajos cietumos salikt iekšā praktiski lielāko daļu cilvēki, ja visi sāktu runāt skaidri jā. Un taisnību, un visi sēdēt cietumā, tad būtu otrādi. Mēs esam tikai aiz tās barjeras iekšā, tur mums ir jābaro jaustura un ieslodzītie faktiski būtu tie, kas atrodas ārpusē, tie kuriem galva kaut kas nestrādā, kuri melo. Pārbaudīts, arī padomu laikā bija tikai daži politi ieslodzītie. Nu jā, nu tāpēc, ka cilvēki bailīgi un nožēlojums sīkas dvēselītes, es teikšu tā, īsu un ātri, vai ne? Un tā tad tu saproti, lielākā daļa vīriešu šajos laikos nespēja uzturēt pat vienu sievieti un gult apmierdāt. Vienu nespēja, diemžēl, melki pašļibnaši vekļu ģiški, kā Lukamu ģišķovā teikts, vai ne? Sīki. Viņš knapi savu kailo dzīvību spēja izvilkt un uzturēt sevi pa kaut kādam kapēkām. Paskaties, visi tie, kas te vazājās apkārt, lasa činčiks pa miskastēm, zin, gribas uzpīpēt, nevar nopirkt sev cigareti. Nu nav viņiem līdzekļi nemazgājušies, drēbs nemazgāts gadiem. Tad tas ir tas iemesls pakļauties, vai ne? Nu jā, viņš nav spējīgs. Viņš nav spējīgs vispār, viņš ne uz ko nepretendē, un viņš nav spējīgs savu dzīvību nodrošināt, nerunājot jau par to, ka savu dzīvību turpināt savos bērnos un tālāk uz priekšu nākotnē. Tu saproti, lai šo mūžīgo dzīvību saglabātu. Ar šiem miljonāri bez problēmām, pasties, kapitāls ir, viņu bērni jau ir pie šprices tajās lielajās kompānijās, kuras viņi finansējuši un pārvaldīši. Savi, kuriem var uzticēties radinieki, ir jau pie teikšanas, tie ir lielie priekšnieki. Caur banku tu vari nomierināt jebkuru. Tad, kad tev aiztais bankas rēķina ciet, un tu nevar vairs nekāpēc dabūt ārā, tad tu esi badā. Jā. Jā, drīz viņi mūs tātad nomierinās ar šo te apvainojumu par naida runu, jo rezumēt, Baibaru Devska stāsta, ka likumprojekts paplašina tā dīvainā un ideoloģiski iekrāsotā tiesību institūta robežas, kas mūsdien tiesi politiskajā diskursā tiek apzīmēts ar vārdkopu naida runa. Tas ir aizgūms no angļu valodas hate speech. Tātad, ja kurš var ievadīt Google šo atslēgu vārdu hate speech, un tur izlaks ārā ļoti daudz viskaut kas, kuru var iepazīties. Tātad, pašā piedāvāto grozījumu tekstā izteiciens naidaruna netiek lietots, taču tas vairāk kārt parādās projekta anotācijā. Un kā drīzumā mēs redzēsim, aiz šķietami nevainīgiem likumprojekta formulējumiem slēpjas reāli draudi Latvijas iedzīvotāju vārda brīvībai. Likuma pieņemšanas gadījumā ilgtermiņa sekas ir ļoti labi paredzamas. Cilvēki arvien vairāk baidīsies izteikties par atsevišķiem sabiedriski nozīmīgiem tematiem, praktizēs pašcenzūru, ja, tātad viens otru jau disciplinēs, jau uz ielas, jau nevienam pat neprasot, ja, neviens to no to nebūs prasījis, bet tu jau pats jau tā kā būs iemācījies. Jā, un aizskries nostučīs tevi vēl labāk nekā 40. Gadā. Veicināta, jā. Un tas mūsu sabiedrības jau tā neīpaši veselīgajā gaisotnē, tikai vairos vispārējos spriedzi redziet. Un arī īpaši apdraudēta būs reliģiskās izteiksmes brīvība un būs pavisam realistiski arī mūsu zemē drīzumā sagaidīt pirmās prāvas pret garīdzniekiem un citiem ticīgiem cilvēkiem, kuriem nepatiks, ja, tātad, kad cilvēku smadzenes tiek sagrozītas un nenormāli par normu, ja, un pati juristi saka, ka viņa pievērš uzmanību tam, ka viņa šajā rakstā visu laiku šo te jēdzienu naida runa liek pēdiņās tikai tāpēc, kas konsekventi, ja, un viņa grib parādīt un nepiekrīt, neatzīst, ja, principiāli šī ideoloģiskā konstrukta leģitimitāti. Leģitimitāte, nu tā tad likumība, jā, viņš tā tad pēdiņās, jā, tā, jo viņa spiesta diskusijā lietot šo terminoloģiju,
tad no tās norobežojas, ja, ja viņai jālieto, viņa no tās speciāli norobežojas. Tas pats attiecas uz tādiem ideoloģiskiem konstruktiem, kā piemēram emocionālā vardarbība, seksuālā orientācija un tam līdzīgi. Jā. Labi, jā. Mēs atkal atslodzēm mazliet, mēs turpināsim šo pašu tēmu vēl, neesam izrunājuši, jo, redzi, izvērtās stipri plašāk, nekā mēs sākumā bijām domājuši, ja? Jo jā, ir tik daudz sveļa. Visādas nianses un dažādi varianti. Mēs šeit nevaram izturēt, ka mūs šeit uzskata pa divkājiem lopiem, ka mēs esam, tā teikt, pakļauti jeb vesti uz iznīcību, bet mēs tomēr gribam dzīvot, mēs gribam izdzīvot un savas zināšanas nodot saviem bērniem un bērnbērniem un nest pasaulē gaismu un tā tālāk būt priekšā, būt cilvēks to dižo cilvēku dižā gājana karognesēji, tā es gribēju teikt. Un tā tad, uz priekšu, lūdzu, Vita, ko tu tur vēl, ko profesoru uzrakstījusi? Tā tad Vaivaru Devska, jā, viņa tālāk stāsta, ja, ka šāda veida visādi likumdošanas iniciatīva ir ne tikai bīstama, ja, par to naidru un runājot, bet viņa arī ir nesavienojama ar patiesi brīvas un demokrātiskas sabiedrības pamatprincipiem. Ja? Un tad viņa saka, arī tad, ja šis konkrētais projekts Saeimā netiks pieņemts, bet tad tie saucamie progresīvie spēki nerimsies savos mēģinājumos vēl vairāk ierobežot Latvijā vārdu brīvību un turpinās iesniegt līdzīgus priekšlikumus. Tādēļ ir jārunā nevis vienkārši par viena vai otra likumprojekta kaut kādiem trūkumiem, bet par naida runas jēdzienu kā tādu. Ja? Un vēl viņa stāsta to, ka viņa pamanījusi, ka mums Latvijā ir sastopams tāds valdošais dīvains, tāds kā tāds sērga atkritumu kastes mentalitāte. Ja? Kas ir raksturīga mazatīstītām kolonizētām ciltīm attiecībās ar kolonizatoriem un tā saucamajiem pēdiņās kultūras nesējiem. Ja? Jā. Par atkritumu kastes mentalitāti Vaivaru Devska sauc vēlmi nekritiski pārņemt metropoles, ja, tātad kaut kādas lielās, teiksim, Kremļa vai nezinu, kas tur Amerikas, kaut kādas, nu, teiksim, kas tur kakla kungu dzīves modeļus un aksesuārus, lai ciltsbrāļu acīs izskatītos kā īsts civilizēts cilvēks. Piemēram, izvilkt no atkritumu kastes lielā baltā kunga izmesto, saplēsto, nosmērēto cilindru un lepni to uzstīvēt sev galvā, ja. Naida runas apkarošanas jautājumā Baiba Rudevska redz tieši to pašu parādību. Ja? Naida runas likumi ir tikuši pieņemti un nu jau labu laiku darbojas daudzās civilizētās rietumpasaules valstīs. Un to praktiskais rezultāts ir kristāls skaidrs. Tie gandrīz vienmēr un visur ir pieņemti, piemēroti tikai tā saucamajiem ekstrēmi labējo un aitpilno viedokļu apkarošanai. Ja? Tātad, un vēl tas ir par tiem, pret tiem cilvēkiem, kuri aizstāv kaut kādas vērtības, ja, ģimenes vērtības, runā par cilvēku seksualitāti, par imigrācijas jautājumiem, par karstām tēmām, par islāmu, ja, tas, kas ir sāsināts, kas kaut kādas problēmas izraisa, ja mēs redzam dzīvē, nu, ka tur nav laba tā lieta, cilvēki tā, kā saka, sirds centienu rauti iet un mēģina kaut ko, tā kā brīdināt, jā, grib izpaust savu viedokli par to, ko viņi redz, bet viņus uzreiz noklusina ar to, tā naidara un tā nedrīkst, jā. Un te ir ļoti svarīgs fakts, ko atzīmē Baiba Rudevska, ka 2016. Gadā britu jurists un pētnieks Paul Coleman publicē grāmatu Censored, kurā ietvertā konkrēto lietu analīze pašā pavērš šokējošu ainu. Izrādās, ka, ko šis zinātnieks ir izpētījis, ka praktiski visās Eiropas valstīs, kurās ir noteikta krimināla atbildība par naida runu, attiecīgās normas tiek izmantotas gandrīz tikai tādēļ, un uzmanīgi klausties, lai neopolitkorektu viedokļu paudējus, tātad lielākoties kristiešus un
koncertī un noskaņotos cilvēkus saukt pie atbildības. Ja? Un tagad arī ir ļoti svarīgs fakts, ka viņš ir izpētījis, kāds tad ir šī naida runas noziedznieka profils. Izrādās, ka tas nav nekāds skūda galvis, vai tas saucamais neonacists, ja, vai kārškrustiem apkāries tur arī fašismu piekritēs vai kaut kas tāds, vai margināls personāši, bet gan izrādās, tas ir parasts vidusmērs sabiedrības loceklis, tāds kā mēs te visi cilvēki, ja, kam kaut kas rūp, ģimenes māte, pensionārs, piemēram, kristiešu mācītājs, ja. Tātad, pa daudzi kopumā progresīvu noskaņot cilvēku arī sāk pamazām celt trauksmi, jo atskārš, ka kaut kas nav kārtībā un ka sabiedrība virzās uz kaut kāda orveliska totalitārisma virzienu, ja? Un tieši tagad, kad pašās attiecīgajās rietumu valstīs naida runas likums un to piemērošana sāk arvien vairāk kritizēt un apšaubīt to lieldarīgumu. Mums pēkšņi ir jākāpj uz tā grābekļa un jāievieš tāds pats ir Latvijā. Ja? Viņa tā kā sašutusi. Mums tas nav īstenībā jādara, bet redziet, mums ir tas mistkastes, atkritumu kastes mentalitāte. Ā, rietumos tur tas, jā, mums visu laiku jāpārņem no tā augstā kunga kaut kādas tādas, teiksim, manieras un uzvedības manieras un it kā labie likumiņi, kas mums var palīdzēt, ja? Bet es teikšu tā no savas puses, ka man tas arī izskatās pēc tādas vienotas kārtības ieviešanas visā pasaulē, ka tas ir tāds atkal mājas darbs, kas ir jāizpilda ja mūsu valdībai, lai mēs tā kā tajā Eiropas saimē tur labāk iekļautos un tajā jaunajā pasaules kārtībā, ko te pasaules elita grib mums uztiept. Un tā tad, un tāpēc viņa saka, jā, par to, ka tā analoģija, jā, ir ar salīdzinām ar kolonijas iezemiešiem un Baltā kunga atkritumus izsviesto cilindru. Šeit ir pilnīgi precīzi šīta analoģija, ja? Es visu gribu atkal, man pavisam atkal cits skatījums. Žēl, ka profesori arī neredz tālāk pa savu degungalu un, un neredz visas lietas plašā visā pasaulē. Tiesības zinātņu doktori, juristi. Doktori, jā, juristi. Viņi ir stipri aprobežoti, es jau gribu pateikt. Redz, es viņai ieteiktu izlasīt Duglasa Rīda. Tu zini, kas ir Duglasa Rīds? Mēs jau par to esam vairāk kārt šeit runājuši. Nu, kas tas ir? Es negribēju šobrīd šajā tēmā ieiet. Šī tēma ir taisa, pagaidi, tā nav laikkavēšana. Duglas Rīds bija spiests bēgt no Amerikas, kur viņu četras reizes gribēja noslepkavot. Viņš ir uzrakstījis grāmatu, supergrāmatu, 20 gadus viņš rakstīja šo grāmatu, vācu materiāls, ar visiem dokumentiem, ar visu. Controversy of Zion, strīds par Cionu. Kur viņš visas šīs te lietas izvilka gaismā, kāpēc tas ir tā, kāpēc tas nav tā, ar visiem pierādījumiem, un viņa naida grāmata jau bija gatava un izlaida tikai pēc viņa nāves, jo tu saproti, pie dzīvam esot, viņu nevarēja pat izlaist, viņu būtu noslapkojuši šā kā tā, neskatoties tam četrām reizēm, es saku, 20 gadus slēpās Dienvidu Āfrikas Republikā pie Baltajiem, un to vajag izlasīt katram. Supergrāmata. Aivars Gardman viņu uzdāvināja krievu tulkojumu. Viņš gan ir saīsināts 157 lapus tikai. Īstenībā tas grāmata ir apmēram gan arī 500 lapuses bieza. Un es būtu ļoti priecīgs, ja viņi būtu izlūkot latviešu valodu, un mēs to visu izlasīt. Tur ir aizsākums visām naida runām. Tātad naida runas jau bija. Jēzus Kristus laikā tā bija naida runas, ko viņš stāstīja tur nu, tiem ticīgiem, tiem, kas tur bija, saviem skolniekiem, ko viņš mācīja. Tās tā bija naida runas. Gaismas hierarhiju cīņa, tā taču ir no pašiem pasaules sākumiem, jā. Kopš visums ir radies. Nu, šī nav tums. Pēc miega vitiņ, atkal ir vitiņ. Gaismas, teiksim, nav... tas nomoda periods, un kopš šīta sākuma jau ir šīta cīņa starp gaismas un tumsas spēkiem, un tā faktiski būs mūžīgi, tikai būs visādi tie kāpumu kritumi. Šī nav tumsas un gaismas cīņa, šī ir cīņa starp šiem dieva izradzētajiem. Nu, bet tur jau tā lieta, tie, kas ļaunu darbu dara un vēlas uztiept uz citiem cilvēkiem. Savas tautas, tautiešu savu jūdu. Ja atkaro citu cilvēku brīvo gribu, tā tad tie ir ļauni darbi. Daudz sagribēji. Un kas grib samaitāt citu cilvēku Kausies. Domāšanu. Kāda ir Latvija iznīcināt visu rūpniecību?
Nu, tāpēc, ka tas ir tumsas hierofantu kāda darbs. Tumsa? Lai šiem diem izradzētiem banksteriem viņu biznesam netraucētu, nebūtu konkurenti. Tumsas kādu hierofanti pakalpiņi. Pagaidi, viņi tādi, tādi paši divkājiem cilvēki. Tie sātana kalpi. Ne sātana kalpi. Kur tā viņus sauc. Saklausījušies Mozus grāmatas, izlasījuši šo Toru Talmūdu un iekļauti, redz, viņi izradzētu to sarakstā. Labi, Lienīt, ko tu gribēji teikt? Bet, Juri, tu tā saki, it kā, protams, tas attiecās uz visām tautām, to, tas jau skaidrs, bet te tomēr ir runa par Latviju, kas Latvijā tiek bīdīts un virzīts kādas stulba likuma kaitīga tautai. Un interesanti, ka tieši Latvija ir pirmā Baltijas valstīs, no visām trijām Baltijas valstīm, kur dezinformāto pēdiņās tiek sodīti visvairāk. Kāpēc, ka šī verga dvēsele, šā sīkā dvēselīte. Nu, tad kaut kas nav kārtībā tiem latviešiem. Nav kārtībā tiem latviešiem. Tāpēc, ka tie, kas bija spējīgi pastāvēt pa sevi, ir izkauti, izsūcīti, iznīcināti, visādi, apmeloti, aptaisīti, aplaupīti un tā tālāk. Tie gaišākie. Tas ļauj, ka viņiem kāpj uz galvas. Tie arī visvairāk tiek apbežu. Jā, tie visvairāk cieši. Palikus pāri vieni dzērāji, kuri grāvi vaļājās tanks pārbrast pāri, un bet, tas palikās dzīves. Piemēram, Igauniju Lietuva arī bija okupācijas, okupācija piedzīvoja. Ne bet tādā mērā. Bet viņi savu tautu tā neapsvi, tā nemērdē, kā Latvijas šitā te pastāvošā vara, kas, ko, ko viņi pievākuši sev varu. Jā. Nu redzi, viņiem bija stiprāk tā nacionālā pašapziņa, jo mēs jau zinām, vēl ka Lietuvā nav tik augsts, jā, viņiem nav tik augsts rādītājs, jā, okupantu klātbūtnes rādītājs. Un mums ir visaugstākais no Baltijas, trijām Baltijas valstīm. Izrādās Latvijā, Latvija ir vienīgā, kas izmanto kriminālu likumu un ir aizturējis vairākus dezinformācijas izplatītājus. Jā. Tas ir tad, savukārt Igaunijā un Lietuvā, tas tiek uzskatīts par draudu vārdu brīvībai. Tas tur netiek darīts. Bet Latvijā policija piemērojas vairāk nekā 26 tūkstoši sodu. Jā. Lietuvā 17 tūkstoši un Igaunijā tikai 24. No šis ir tas iemesls, kāpēc pie mums tas tā ir, tāpēc, ka mums ir visvairāk okupantu šeit uz vietas. Mierā, un mīļā miera laba. Tieši tā. Lai tikai nenotiek sacelšanās kaut kāda, nu, arī no okupantu. Jā, lai tikai to pūzni nekustinātu, lai tie okupanti mierīgi sēž. Jo, ja tikai dos tas lūžs būs vaļā, te sāksies nenormāls pilsoņu karš, ļoti asiņains. Jo piektā kolona šeit jau ir iekšā. Un atdomājiet, viņu okupantu pēc, taču šeit kuri dabūjuši jau pilsonību, ja, tie saucamie naturalizētie, Aldermans naturalizētie pabērni, ja, viņi visi šeit ir iekšā mūsu spēka struktūrās, policijā, specvienībās, regulāri. Viņiem ir šaujami, viņi ir apbruņoti, diemžēl. Viņi ir zemesardzē, un to viņi ir nacionāli bruņoto spēkos, viņi ir visur iekšā, un viņi visu laiku sevi pilnveido, fiziski uztur labā kārtībā, viņiem ir pie ieročiem un atļaujas lietot ieročus oficiālas, ja? Tā kā no problēma, kā saka Anglija. Ja? Jā. Tāpēc arī šausmīgi baidās, jo mūsu iestīsimies patiesību acīs, kas notika arī pie tā uzvaras pieminekļa tagad nesen 9. maijā. Mūsu policija nebūtu tikusi galā, ja tur sāktos kaut kādi grautiņi. Tur vajadzētu pat armiju jau saukt. Un tad arī, un ja armija tiktu iesaistīta, tad jau būtu nacionālais, kaut kāds starpnacionālais, jāsaka, šis te konflikts, kur pat varētu jau izraistīties, nu, reāls karš starp varbūt Krieviju un Latviju, mēs pat nezinām, jā. Es negribu minēt, tāpēc, ka es tikai vienkārši no sava viedokļa, ko es stāstu, no saviem vērojumiem. Ritu, tad būtu NATO. Jā. Es tev teicu, Blaks Ventspilī ceļš no jūras jau ir nosfaltēts, lai desants amerikāņu NATO Rīgā būtu 2 stundu laikā, lai būtu, ja sāktos. Un tas pievērstu nepatīkamu un nevajadzīgu uzmanību starptautiskajā arēnā. Nu, bet manuprāt, arī policija ļāva, nu, pilnīgi piemērojās tām visu okupantu, tām izdarībām, runāja ar viņiem viņu valodā. Mīļi, nākiet! Savukārt par fašistiem, ja viņi to nebūtu ļāvuši, nu, tad taču uzreiz konflikts uz vietas būtu, bet ne, viņi tak ļāva sevi tur būtībā pazemot. Tā kā mīļā miera sindroms. Jā, un tāpēc jau arī nebija nekādas tur, kā tu saki, ka varēja izcelties. Un ja mums pārmet kaut kādu naidu kurināšanu, tad kurš te kurina naidu? Jā. Vai tas cilvēks, kas aizstāv savu tēvu zemi, kurina naidu? Jā, tu redzi. Vai arī to sauc par aizstāvēšanos? Nē.
Tas ir tāds, sauc par aizsardzību, jā, pašaizsardzību pagaidi. Un arī savas dzimtenes, jo karš vēl jau nav beidzies, īstenībā otrais pasaules karš vēl nav beidzies mūsu mājās. Vitu, tu uzskati, ka tā ir tava zeme, tā nav tava zeme. Malta Artūrs, atceries, šeit man bija vienā raidījumā, viņš to amerikāni, kurš esot nopircis, viņa tēva zemi tur pie Maltas upītes Rezēkums rajonā. Bet kāpēc domā, ka man nav tiesības uzskatīt? Uzskatīt tu vari, bet tikai tikko, kā tu sāks rīkoties, tā būs kārtība. Ot Malta Artūrs, vedīšot to amerikāni uz Lubānas klāniem, iemācīt dzimteni mīlēt, viņš nepaspēs viņam pieskarties, kad amerikāņi savieš šeit apsargā. Vai ne? Un jautājums būs atrisināts. Tas amerikāns nemaz šeit nebrauc. Šeit pietiek, ka šeit ir viņa īpašums, un viņš saņem naudu procentus no tā īpašuma, to ražu viņš novāc. Un Malta Artūram nāksies vest nevis to amerikānu, bet nāksies vest to vietējo pakalpiņu amerikāņa, to, nu, bet to viņš it kā negribētu. Nu, tad ko tad mēs darīsim gal galā? Nu, tik vienkārši. Un tu uzskati, ka tā ir tavu zem, bet viņi jau sen ir nopirkuši. Izlasi to manu rakstu pa Krimu, tajā 15. Nu, spēc numurā, redz, šeit man stāv pat blakus, atceries, jā, šis jaukais numurs. Vai atzimst Krims, Kalifornija? Kam viņi pieder? Cilvēki pat pie skaidrības atzīja, kam viņi pieder? 200 Amerikas žīd miljonāri, jā, skaiti. Roosevelts prezidents, tad vēl nebija prezidents, viņa sieva Eleonora, Džons Maršals pēc Maršala plāna, šitās CRU, nākamais direktors Hoovers, vairākus miljonus hektāru Krimu nopirkusi. Ļeņina šitas te premjera vietnieks Lurjē izkārtoja. Nopirka viņi. Mana zeme, Vācijas ārā, es esmu te īpašnieks. Tāpēc iet visi ampadraci pa Krimu, lūdzu, Lienīti. Es te gribēju nobeigt par tiem okupantiem, ja, ka nu, visi tie, kas tā seko līdz, kas Latvijā notiek, ne jau tikai mēs, bet arī tur, piemēram, brīvvalsts pārstāvi un visādi citi vēl cilvēki, viņi nosauc šo te varu par antikonstitucionālu pārvaldi, un tā ir taisnība. Un visi kaut kā Latvijā jau arī pieraduši, ka te ir 4. Maija republika. Pilnīgi nevien tas pat neuztrauc, jā. Nu, kaut gan tā tam nevajadzēja būt, vajadzēja būt tā, ka tiek atjaunot 18. novembrī, 18. gadā dibinātā Latvija. Bet tas tā nav. Lienuc, tas tiek iestāstīts. Tas tiek tieši tā patās. Stāsta, Overton Lokas, 100 reiz, 1000 reiz atkārto, un jā. Mums liekas, ka mēs dzīvojam. Jā, jā pa normu. Brīvā Latvijā, šī ir 18. gada Latvija, mēs jau tik patkā. Tā ir tā kā vairiņas tā hipnoze. Ja mēs slimība varam, tā ir. Mēs jā. Visu varam. Slimība tā ir, psihiska slimība, es tev teikšu. Jā, bet šeit pastāv tāda antikonstitucionāla pārvalde, un viņa cenšas radīt priekšnoteikumu, lai personas, kas atbilst PSRS okupants statusam, varētu iegūt Latvijas pilsonību un Sovietu režīms varētu turpināt valdīt. Jo bez okupantu klātbūtnes antikonstitucionālā vara nenotarētos pat pāris mēnešu. Tad vēlreiz, vienkārši, viņiem ir vajadzīgi šie to okupanti, lai te visu, mēs tā kā uz pulveru mucas te mūžīgi jā, sēdētu jā, visu tam situāciju. Jā, viņi ar vēlēšanā mēs arī viņus visu kā uzturam un jā. Atbalstam, leģitimizējam šo te faktu. Un ne tikai izlasi jā. Aivis Vasiļevskis, man ir rakstiņš, es gribēju šodien paņemt līdz nolasīt, redzi, šī okupācija no austrumiem mums nav beigusies, kad okupācija no rietumiem jau iet pilnā spara. Agrāk mēs te ņirgājamies Krievu valodā, mēs tā speciāli mēdījā, mēs runājam pretīm, vai ne, biļētik, vai kā, vai ne, vienkārši tā tautā. Bet tie okupanti vēl nav prom, un jaunie okupanti, amerikāņu karaspēki šeit uz vietas, Nacionāla bibliotēka augšā tur tajā, paskatījus uz to paneli, rādio lokātoru antēnu uz Baltijas jūru un līdzi mēra, skrundas lokātoru vietā, tikai uz otru pusi, vai ne, un viss kārtībā, amerikāņu 160, cik tur 150, Abrams tanki, ādažos stāv, lidlaukā lielvārdē lidmašīnas var nograut 10 sekundes laikā, jebkur 5 stāv māja, tā lidmašīna spēja nograut līdz čupiņa smilstu ķieģeļa atliekām. Un viss, saprot, un tie ir vietā jau, jā. Un mūsu valdošie nebija saimnieki un nekad nebūs saimnieki. Ja tā turpinās, un tāda būs izpratne, un tā mēs pakļausimies, un ļausim, lai mūs kā kazlēnus drāž, un ēst un dzert nedod,
Un rezultāts beigās ir zināms. Nu, nebūs vairs tāda latvieša, ja tā turpinās. Bet Latvijas satversmē rakstīts, ka augstākā vara pieder Latvijas tautai. Un tad konsulārajai pārvaldei ļoti svarīgi, lai tāda Latvijas tauta vienkārši nebūtu, bet būtu kaut kāds tāds multinacionāls patērētāja pūlis, ja? Jā. Ar kur var manipulēt un darīt, ko grib. Jā, nu vairs nejēdz, ko nozīmē vārds nation, latīņu valodā vai itāliski, ja? Jā, un diemžēl tas, ko tu... Tagad ir nācija, un kas ir nācija? Amerikāņu nācija, kopmītnes tipa zbrots no daudzu tautību bērniem, un mums ar šeit ir latviešu nācija. Nu, latvieši sauc par latviešiem, krieviņi sauc par rusakiem, prusakiem, un kā nu kurš, vai ne, krievi latvieši par labusiem, un viss ir kārtībā. Nu, vienīgais, ko es gribēju pateikt, jo tu zini, ko tu tagad tūlīt sāks lasīt, ja, jo man bija ar tiem zēniem diskusija tajā Facebook. Ja? Un tur noskaidrojās, ka jā, ka šie te zēni arī ir pilnīgi burtiski nikni, viņi arī nosauc šo te panti konstitucionālu pārvaldu, tas, kas te tagad režīms valda, bet viņi ir nikni citā jautājumā uz to pārvaldu, kāpēc viņi nav iedevuši tā teikt nulles pilsonību visiem šiem te līdztautiešiem, kas te dzīvo, tie taču ir pastāvīgie iedzīvotāji. Viņi nesaprot lietas būtību. Jā, un saproti. Viņi svēti ar putām uz lukām, šo man stāst. To faktiski vajadzēja izdarīt. Leiši to izdarīja. Leiši to varēja atļauties. Viņi to varēja atļauties. Jo viņam bija 82% lietuviešu, 7% polīšu, tas ir 89%, un 11%, nu var pāris procentu latviešu, tas pār, un krieviņi, jeb krievi valodīgi, tikai kādi tur 2, 3, 5% nevairāk. Un tikko, ka ja tā ir jauna valsts, ja pasludina, ka jauna valsts, kā faktiski arī pie mums ir pasludināta, ir. Tad būtu visiem automātiski uz to brīdi, kas šeit dzīvo, atrodas, ja, pierakstīts, tā teikt, kā mēs bijām pasēt dzīves vietu pierakstīts. Visiem automātiski jādod pilsonim. Ja to būtu tajā brīdī iedevuši visiem. Tad tev latvieši saceltos. Tad latvieši pat tiešām vilkt ārā kaut kādas medību bistes un akmeņus un lingas un sitamos un duramos. Tas būtu tā kā vēl diemest karstā ūdenī. Jā, sist krievus, tā kā mūsu skolā, ka gāja atceries 14. Pamatskola bija te Olīvielā, jeb, ne, Olīvielā, ne, Olīvielā viņa nebija, viņa bija tajā. Nu, tad latvieši reaģētu, jā. Tad reaģētu, ne? Pēc ballis gājas īsti krievus, un krievi nācas īsti latviešus uz 4. Vidusskolu. To es atceros, kad es mācījos skolā. Tagad ir 30 gadi izstiep desa garumā, un tagad jau ļoti viegli ir tagad pateikt, bet tie taču ir līdztautieši, tad taču pastāvīgie iedzīvotāji, jā. Jā, protams, vai nomirši, vai arī jau veci cilvēki, viņi vairs nespēja fiziski, teiksim, un arī pat jau garas ir sagurs, jā. Bet, un jā, un šie te zēni jaunie, diemžēl, nesaprot, ka tai vara tieši uz tā balstās, pateicoties šeit te divkopienu sabiedrībai. Un atbilst tam, ko sludina šie cionistu mafija, ka viņi ir dievi izredzēti un viņi ir cilvēki, un jūs visi pārējie kopā, kādi tur okupanti, nu kāda tur tautība, nācija, draudzīga nācija, mums nav tauta. Viņi mums interesēs, ir, lai mēs sajauktos. Mums ir ne tikai divkopienu, mums ir daudzkopienu valsts, sauc pa kopienu, kopiena, kopiņā, jā, tu saproti, lopiņi faktiski. Jā, priekš viņiem, nu jā, tiem bija dažādas šķirnes, lopiņi, dažādas šķirnes, dažādas sugas pat brīžam, vai ne, un tā tālāk. Jā, tik tālu mēs esam nonākuši. Un tad nevar tikt maldās trijās priedēs un nevar tikt pie skaidrības, kas ir kas un kāpēc tas ir tā, vajadzētu būt it kā tā, bet nav tā. Šitā vajadzētu būt, arī nav tā, kaut kas līdzīgs ir, un tad strīdās kaujās, attiecīgi berzē rokas viņiem, rubuļi, jeb šekeļi ripo, zeltiņš ripo. Jā, lūdzu, Lienīt. Es vienkārši tā visu laiku domāju, nu, tu visu laiku arī saki, un tev droši vien taisnība, ka mēs tikai 99% latviešu neredz okupāns, bet tikai 1% redz, nu, mēs ar tevi, Vita, vēl tur daži cilvēki, jā. Nu, kā tas tā var būt? Es nesaprotu, nu, tad es sāku skatīties, ko tad tie latvieši, nu, 100 gadus apakaļ darīja, jo tad taču arī bijusi cara impērija, bija izbēdzās, viņi bija 200 vairāk gadus eksistējuši šeit Latvijā valdīja, jā, un tā, pateicoties tam bija arī daudz krievu šeit dzīvoja, jā. Un kāda toreiz bija attieksme? Un es jau pagājušā raidījumā lasīju, ka toreiz arī strēlnieki dabūja trūkties no tā, ka viņi gāja ar krieviem kopā. Ja? Krieviem izrādās neinteresēja Latviju, tā nebija viņiem svēta vieta. Un izrādās vēl sanāk, arī latvieši, vienmēr Krišāns Valdemārs izrādās vairāk nekā 100 gadu apakaļ.
Viņš ieinteresēja krievus cīņā pret vāciem, tad kopā ar latviešiem, ja? Bet viņa sabiedrotie krievi vēlāk sāka nopietni apdraudēt arī latvietību. Pārkrievošanas vilnis, kas enerģiski sākās pagājušā gadu 180. Gados, tad 19. Gadsimtā, un ilga līdz pat pasaules karam, pirmajam, bija lielā mērā Valdemāra ievadītās krievu orientācijas sekas. Tad visu laiku tam latvietim nagi niez, iet kopā un nevis ticēt saviem spēkiem, savai tautai, bet pieslieties kaut kādai lielai. Jā, redzi, tad, kad ir stiprākais, viens riktīgs izsitējis tajā tavā komandā, jeb grupiņā, tad tu var iet kauties ar citiem, vai ne? Gan jau tas lielais parādīs, tā kā vajag. Bet es tev gribu pateikt, ka mazliet agrāk viss tas sākās, tu atceries, tad, kad faktiski, nu tā nebija Latvija, bet latviešu, tā teikt, priekšteči un tie, kas veidoja latviešu kā tautu kurši un tie, kas bija vidzemē, atceries, bija zem poļiem, bija zem zviedriem, visur bija šīs liela impēriskās ambīcijas jau no seniem laikiem, jo tik jauka laba zeme nevar palikt tukšā, vai ne visiem patīkās, ja? Tagad arī. Tik daudz ir nopirkuši šeit zemi, tāpēc, ka šeit vētras, nav plūdi, nav zemestrīces, nav mīnus 50 grādi, nav plus 50 grādi, arī nav, ir vislabvēlīgākie apstākļi dzīvošanai. Un te kaut kādi latvieši ieperinājušies, ko viņi te aizmirsuši, viņi jāiznīcina. Un tātad, zviedri no poļiem, tā teiks, iekaroja, dabūja Kārlis 12. Un Pēteris pirmais sakāva Kārli 12. Un samaksāja vēl naudu. Atceries, ko Imants, atceries, cara mazmas dēliņš, kurš pēc gēniem varētu skaitīties, ja, no Anastāsijas pēccecis, teica, pat 30 vezumiem sudraba rubuļu nopirka vidzemi, Ļifļaņģiju. Tā ir viņu zeme. Un ja Pēters pirmais nopirka, tāpēc šie krievi pašlaik arī uzskata, kā tas ir mūsu īpašums. Nopirka, cars Pēters pirmais nopirka, tāpēc arī bija šī guberņa, tāda Krievijas guberņa. Vienkārši. Saproti? Ja Kārlis 12 nebūtu gribējis iet uz Krieviju, no viņa zemēm kaut ko nokampt vēl. Nu, bet Pēters bija tik saorganizējies, ka nu, gala rezultātā gan pie Poltavas, gan šite Latvijā, gan sadeva Kārlim, tā teiks, pa degunu, ka Kārlis bija spiests aizbraukt pie turkiem, un tur arī viņš beidz savus dzīves gaidus. Bet vai tu jūri aizstāv, tad ir latviešu tautas intereses vai kādas, tu, ka viņi tur nopirkuši pa tiem naudas gabaliem vidzēm? Nu, tu redzi, tā tad vajag sakārtot lietas ar vēsturi, vajag zināt, kā tad bija. Es neaizstāvu nevienu interesu, es tikai saku, ka tie, kas uzskata pa Krimu, ka viņi nopirkuši Krimu tur 24. 30. Gadā pa to starpu, oficiāli pārde, viņš naudu samaksāja. Ja es samaksāju naudu nopērk, tas ir mans. Tāpēc viņi tā to redz un tā skatās, sāc strīdēties ar kādu šo no krieviem. Viņi teiks, tā, atceries. Privāti īpašums. Jā, privāti īpašums, svēta lieta. Patceries, ko teica šis te Artus Kaimiņ suņu būdā, Ilarions Girs. Rīga, eta Ruski Gorod, eta Naš Gorod. Un gandrīz vai sakāvās ar Artus Kaimiņu, un Artus Kaimiņš dabūja mikrofonu viņam aizgriezt ciet, lai nesāktos patiešām jandālīs. Paskaties, tas ir redzams tūlīt, tad, kad es biju pie Artus Kaimiņa, pēc diviem, trīs raizbiem, tas ukraiņu puika arī šautu aci, vai ne, tas tur bija Dainis Īvāns bija, ka Memļaks tur sēdēju, un viņi ņaudēja kaut ko sakarīgi, nevarēja neko pateikt, un Ilarions Girs demonstrēja. Nu jā, bet redz, to ir jāredz, to jāredz viņu nostāju, viņu tāpēc, ka neviens viņus nepieliek pie vietas, jā, saprot, neierāda viņa īsto vietu. Jā, tāpēc šī deokupācija, dekolonizācija bija jāveic jau uzreiz otrā šausmīgi dienā pēc to, kā šeit pasludināja. Jā, jo viņi tas ir turpinu savu demagogiju, 4. maija deklarācija, plivinam, jā, ko tu jā, te karo, jā. Ko veicat? Jo paskaties, reku, tas vēl pagaidi, viens raksts. Jā, pagaidi, neskaidījums rakstu. Paklausies, Aldis Drēģers dziedāja un nevar saprast, ko, kā tur bija, ko vecen karo, var sakot, vecen karo, viņai mūžīgi nav kaut kas labi, vai ne? Te var kaut kas nav labi, paskaties, ievēro īpašumu tiesības, nu, nopirkuši, ka tur kaut kādi vieni pārdev otriem.
Labi, Lienīte, ko tu gribi teikt? Nu, te Krievi jau te mums okupācijas rezultātā mūždien te ir atradušies, ne jau tā normāli, kā civilizēti, jā, vienkārši iepriecējušies. Kā tas īsmā vienīgais veids, kā tu vari tikt pa citas valsts pilsoni, apriecēties? Civilizēti vecticībnieki, tie atbēga kā uz miera ostu, jā, atceries, ka Pēters pirmais bārdas viņiem gribēja griezt nost, vai ne, un tad tie, lai nepakļautos šādai te bārdas nogriešanai atbēgu uz Latviju, un Latviju viņas sirsnīgi pieņēma, nabaga cilvēciņa, cārs grib bārdas nogriezt viņiem, un tā viņi visu Latgali tur pārņēma viens liels apgabals. Bet jā, kopumā Krievi tomēr kā okupanti mūsu zemē te ir ieradušies, nekā savādāk, un tieši tāpēc es arī pievēršu uzmanību tām izdarītajām kļūdām, tiem pašiem domu gājieniem, kas ir bijuši arī pirms 150 gadiem. Es tāpēc arī viņus citēju un lasu, jo kā indiāns, cik reizi indiāns kāp uz grābekļu vienreiz, viņš iemācās no tās kļūdas. Latvietim vajag 100 reiz kāpt uz grābekļu. Un vēl neiemācās. Jā, nu. Jā. Un vēl neiemācās. Jā, un tie, kas okupēja, tur Krievs, starp citu, bija ļoti maz. Viņi gan runāja visi Krievu valodā, jā. Bet tie bija visi tie šķībacainieki, garacainieki, platām pieriem, īsām pieriem, meliem matiem, tumšiem matiem, kas tikai tur nebija. Lielākoties mēs viņus saucam pa čučmekiem, atceries, ja? Un tagad es naida runu turu, un naidu kurinu, vai nekādi čučmeki, kas tie, tāpat kā pasaki čangaļi, nēģeris, čigāns, viss ir naida vārdi, tos vajag svītrot ārā. Pasties. Latvijas radio, kā viens cilvēks grib pateikt to, ko un pasaka žīts, tā uzreiz klausu un mūsu. Čiet, jā. Kulturāli pateikt. Līga muzikanta Aivar Gard grib tiesai tikai par to, ka avīze žīdu pa žīdu nosaukuši no jūdiem. Nu, kā lai vēl pasaka latviešu valodā? Jūdi, no jūdiem celšies. Žīdi ir, atceries, kā Steins viņas te sauc. Es teikšu tā, ka mums arī lielu noziegumu, jāsaka, pastrādā arī mūsu zinātnieki, jā, teiksim, kaut kāda profesori, kuri varētu skaidrot visādu vārdu nozīmi, jo viņiem tās zināšanas ir, bet viņi gļēvi klusē. Un tāpēc viņi ir līdzvainīgi arī noziegumā. Un cilvēki, kā nu prasdami, spirinās, kuri nevar mieru, ja, kad notiek nelietības mūsu valstī. Jā. Un līdz ar to sanāk, kā sanāk. Vitu, mums pašiem sevi jāiemācās aizstāvēt. Vitu, tu pa labi domā pa viņu zināšanām. Viņi ir tik aprobežoti. Man ir bijis saskarsme ar cilvēkiem. Viņi daudz ko zina, bet viņi ir gļēvi. Nē. Jā, Juri, mums ir gudri cilvēki, bet viņi ir gļēvi. Viņi baidās zaudēt darbu. Pagaid, viņiem ir tik šauras pasaules redzējums. Ja viņi tik redz to, viņi sīk mani dvēselē. Ja tu saproti, gļēvulis viņi ir līdzvainīgs. Gļēvuļi arī. Iedzīvā. Es nebūtu neapsarīju. Tu gribi to gļēvo tikai. Viņi ir gļēvuļi un arī zināšanas viņiem trūkst. Un tad viņi cenšas visādus attaisnojumus rast un savus zināšanas izmanto pilnīgi pretēji. Nevis, lai pierādītu, kā tas ir patiesībā. Jā, jo kā bija tas teicies, Karlēle, kad ja ir bīstami runāt, tad tieši tad nedrīkst klusēt. Ja, tad, kad bīstami kļūst runāt, tad tieši tad nedrīkst klusēt. Un prieš kam tad kāda cilvēka misija uz zemes ir, lai tu izpaustos, ja, to savu būtību, lai tu attīstītos, tev ir kaut kas jāizdara lapsēs, savus jāatstāj, ja, kaut kāds jēdzīgs darbs. Labi, meitenes, nolaidīsim tvaiku. Labi, mēs atpakaļ rādījām Merkurs ēterā, un tātad pa naidu runām un visām šīm te dumībām mēs labi izrunājamies. Es uzliku šo mierīgo muziku, lai mēs paši te nomierinātos un tā mazliet attietu raidījumu beigās. Nu, vēl uz gandrīz vai uz to pašu tēmu, vēl Vitai ir arī vēl viens ļoti jauks raksts, avīze DDD, jūs varētu izlasīt paši visu, bet tur avīzi var pasūtīt, protams, jā, bet tagad mēs pakustināsim arī šo tēmu, lūdzu, Vita, ko tu gribēji vēl pielikt. Tā kā mēs iesākām runāt par tiem okupantiem, ja, ka viņiem šķiet, ka viņiem te viss pieder un tā tālāk, tad šeit ir arī nobeigumam laiks mūs vairs neatļauj nevienu citu tēmiņu un paņemt, jā, tad mēs paņemsim šeit Māra Lindes rakstu. Tik ilgi, kamēr ļausimies, tātad tik ilgi mums te kāps uz galvas, jā. Ne? Jā, tu vēl nepielik līdz galam.
ne tikai pieder tas, ka mēs esam te visu nopirkuši, bet jā. Mēs esam jūs atbrīvojuši, vēl atbrīvotāji, jā. Ja mēs nebūtu, tad jūs te vispārīgi nebūtu, tad tie fašisti un Hitlers visus būtu jūs iznīcinājis nāves nometnēs un tā tālāk. Arī tāpēc šis mīts viss tiek uzturēts un kultivēts un viss notiekās visaugstākajā līmenī pa visaugstākiem plauktiem. Tad lūdzu, ko Mārķa Linda raksta? Viņš raksta tā, ka ļoti bieži plašsaziņas līdzekļos nākas lasīt kolonistu pārmetums latviešiem par to, ka viņi lūk šeit strādājot Latvijā, maksā nodokļus, dara visu to pašu, ko latvieši, taču šie viņu nopelni Latvijas labā netiek ņemti vērā, netiek godāti. Turklāt, ja viņi paklausīs un, piemēram, aizbrauks prom, kā Putins viņus aicināja atgriezties uz viņu etnisko dzimteni, tad Latvijā slikti laiki pienākšot, jo redz zemīte palikšot tukša. Ja? Bet viņš saka, bet šis apgalvojums ir melīgs. Bet, diemžēl, nesaņem pienācīgu pretsparu. Kaut gan mēs, Latvijas Nacionālā fronta, 2000. Gadu sākumā mēs sniedzām, ka, kamēr mums vēl ļāva intervijas, mēs tieši runājam šis tātad jautājums, bezmaz 30 gadus vēl joprojām ir tāds pat aktuāls, ka viņiem mēs devām pretsparu, ja? Mēs jau teicām, bet mēs jau viņus šeit neaicināja, latvieši viņus šeit neaicināja. Viņi atbrauca kā okupanti, tad lūdzu lasaties ar visām savām pekelītēm šļop, šļop, čemo Danvak zala resija, jā, teiksim, vai kāda cita viņu dzimteni. Un arī šis te žēlabainais tāds gaudojiens, jā, ka, ai, jums tad te grūti laiki pienāks, jūs te plika zemī, tad kas tajās mājās tur dzīvos, kas tur, un arī tā ņirgājās bieži vien, ka mums jau tad tikai veči vien palikšot, jā, un lauki tukši tā jau stāv. Bet Vitu, es tev vienu jauku, tas vai no, nu dainās tas nav, bet no kaut kādu tautas dziesmu būra, ja? Tu zini kāds, gaidu, ko es gaidu, gaidu krievu atnākam, atnāks krievu šai zemē, būs man zeme sarājiņš. Jā. Nepatīk tev? Protams, ka nepatīk. Tādas izlasīju žurnālā Zvaigzne kaut kādā 1956. Gadā, man liekas. Tā bija tā īstais laiks, jā, propagandas laiks. Jā, bet pagaid, bet radīta tā viņa ir stipri senāk, tā ir radīta vēl droši pirms 100 gadiem, ja ne vēl vairāk. Jā, bet nu ir arī tādas domas, un redz ar šādām domām, cik tālu mēs esam nonākuši, ka tev vairs pašai šeit vieta nav šai zemītē. Arājiņš varbūt ir. Bet tikai ne priekš tevis. Viņš ar priekš sevis, priekš saviem bērniem, savus sievas, priekš savus ģimenes, bet tu esi viņam traucējošs jau. Tā kā izdzīvojis tev no savu dzīvokļu ārā. Jā. Ir skaisti, ja? Tātad, pēc neatkarības atgūšanas pārtraucot darboties PSRS kara rūpniecības kompleksam Latvijā un pēc mērtiecīgās mums vajadzīgās rūpniecības iznīcināšanas tik tiešām darba vietu skaits samazinājās zem nepieciešamā. Tieši darba trūkuma dēļ simtiem tūkstoši latvieši bija spiesti doties maizes trimdā. Taču kolonisti un okupantu pēctiči, kas lielās, kas strādājot redz Latvijā un maksājot nodokļus patiesībā, ir aizņēmuši darba vietas, kurās latvieši strādātu pēc dekolonizācijas un vispār, ja netiktu iznīcināta 1918. Gada Latvijas valsts, tad taču nebūtu notikušas tās trakās, visas tās izsūtīšanas, nebūtu izārdītas mūsu viensētas skaistie lauki un mums būtu stipras ģimenes, mēs būtu turpinājuši, bet redziet tā nekaunība un arī nevēlēšanās uzklausīt mūsu pusi, ja, kā mēs domājam, kā, mums pat īstenībā nevajag ar viņiem ielaisties ja, garās sarunās, bet es tik tā stāstu. Ja. Tātad viņi ir aizņēmuši mūsu dzīves telpu, ja, šie dzeguzēni. Un tātad latviešiem bija arī izsūtījums, tika izsūtīti uz Sibīriju, ja, tika iznīcināti, apšauti un vispār nomiruši no slimībām un savādāk no bada. Un, ar vienvārdu sakot, viņi ieņēma mūsu, nu kā daba saka, tukšās vietas nemīl, viņi ielīda mūsu pilsoņu vietās. Tātad. Ieskaitot gultās un ar naktskrakliem oficieru sievas gāja tur tajā virsnieka namā Merķeļa ielā, ko sauc pa Latviešu biedrības namu sākumā un tagad gāja tur uz ballēm naktskraklos, kuras no to, ziem laukiem atbraukšiem pat nezināja izsūtīt uz Sibīriju vai ne
to gultās gulēju un es saku nakts kraklā gāju uz balli. Bet es arī gribēju pastāstīt no savas pieredzes, man arī pārmet, nu kā tu tā vari domāt, nu kā mēs te bez bez okupantiem, bet bez tiem krievalodīgajiem, kā mēs te dzīvosim, ekonomika sabruks, vispār kā tu tā drīkst, vispār to, kur tu vispār... Ekonomika ir sabrukus, nav vairs kam sabrukus. Es gribu mazliet pastāstīt, nu man bija tāda pieredze, es kaut kāds 20 gadus strādāju vienā uzņēmumā, apakšējais uzņēmumā par dizaineri. Rosmē, jā. Un kā tāpēc es to gadu garumā sapratu, kā vispār tāda industrija Latvijā tapa. Tad 1975. gadā tika uzceltas milzīgs monstrs Lauma Liepājā, kur mērķis bija, es esmu bijusi tajā Laumā, un tas ir milzīgs, tur tiešām mašīna jābrauc, tur cik milzīgs tās teritorijas. Jā, gandrīz pusi kilometru garu var redzēt šos no šosejas, jā tas viss tas kombinācija. Tas tika uzcelts ar mērķi, tātad, lai tagad šuj visām Padomju Savienības sievietēm apakšveļ, jā. Tad Liepājā, lai tas notiek, jā. Un, protams, ieforsēja pilnu ar darba ļaudīm, ne, jo Latvijā taču nav tik daudz, ne, un tad saforsēja tos darba ļaudus, un Liepāja ir ļoti krieviska, kā jūs tur arī esat bijuši, droši vien esat ievērojuši, vai ne? Un tā tie okupanti tur strādā, un viss tā rūpala, tā apakšveļas ražošana ir izteikti krieviska. Tad, kad es sāku strādāt 99. Vienīt, gadā. Vēl jā. Šodien septiņās lielākajās Latvijas pilsētās latvieši ir mazākumā. Jā. Par ko mēs runājam? Tagad, es vairs tur nestrādāju, es tagad varu pastāstīt, vai ne? Es 99. gadā tur sāku strādāt, un tur bija tāda krieviete, nu es nezinu, kas viņa pēc tautības, bet nu krieviski runāja. Jā. Krievalodīgā. Jā, krievalodīgā. Un viņa man teica, ka mēs te, mēs ģies toļka par ruski gavarim. 99. gadā, neatkarīgi Latvijā, man jaunam cilvēkam, viņi redz, ka man nav tā, ka pilnīgi man tā krieva valoda, tā kā mācas valoda, es tur tā tikai ar lielu akcentu labi, ja es vēl varu runāt. Un tā viņa man aizrādīja, ka ja es tur gribu samēs, jau tā tikai krieviski runājumu. Un tā man ar tur, es jau, protams, ka toreiz jau vispār bija bezdarbs 90. gados. Jā, man jau nācās tur pielāgoties, ja? Bet pēc tā valodas referenduma, tā, ka tie krievalodīgi nobalsot pa otru valodu, tā gan es tur principā tikai latviski runāju tajā darbā. Nu, vienīgā, es biju vienīgā latvieta, jā. Un tā kā vesela industrija ir uztaisīta krievu valodā, tur latviets pat nemaz nevar tā normāli tik tajā visā iekšā tur, jā. Jā, tā sistēma tā ir izveidota. Viņa piedara krievu šeit, tas ir tas noziegums, ko mūsu valdība pastrādāja, ka neko nedara, lai nebūtu šis trakais pazemojums latviešiem savā zemē. Jā, nu, diemžēl tā ir, jā. Tik tādā esam nonākuši. Atņemot darba vietas, jā mums latviešiem, viņi veic tie okupanti genocīdu pret latviešiem. Turpina to darīt. Mēs būtu tikai ieguvēju un aizbraukt apakaļ uz savu. Un tās ir sekas šai neveiktai deokupācijai, dekolonizācijai. Diemžēl, ja dziļāk roku dēļ tiem iemesliem, tad viss, diemžēl, ir redzams, ka nāk sakne, pamats ir šeit. Diemžēl. Jā. Nu, un arī mūsdienās tātad šīta dekolonizācijas trūkuma dēļ izsauktā emigrācija, ja, ir cirtusi smagas un paliekošas rēts mūsu tautas dzīvē ķermenī, taču mūsu pienākums ir darīt visu, lai tā mazinātu. Par to klusējot, mūsu priekšā atkal nostājas kārtējas tautas apmaušanas piemērs, nekaunīga prasība, lai noziegums tiktu uzskatīts par labdarību. Nu, tad cik te ilgi vēl? Nu, protams, ka atbildi ir vienkārši tik ilgi, kamēr mēs ļausimies, kamēr ļausim mūs kāpt uz galvas, tikmēr mūsu mīs dubļos, apsmies, apsaukās un iznīcinās, ja tikai ļausimies. Jā, okupantu klātbūtni pazemina latviešu pašapziņu. Vienkārši pazemina. Un pazemo. Pazemo, jā. Jā, nu redz, cik labi. Ja tu neļaujies, tad tas nozīmē, ka tevi izvaro. Ja tu ļaujies, tad ir viss kārtībā, vai ne? Nu, tik vienkārši piemērs. Jā, ir jāpretojās. Jā, Latvija tiek izvarota, jā, šobrīd. Diemžēl, redzi, tāds ir rezultāts. Labi, mēs jau esam nu, tik daudz runājuši un tik nikni, ka daži klausītāji teiks, varbūt, ka mēs esam sagājuši sviestā jau, ne tā? Nē, Jūri, ja vārdam nebūtu spēks, ja vārdam nebūtu spēks, tad nebūtu neviena, kas vēlētos aizbāst mums muti, kad mēs runājam par taisnu lietu, tā kā ir jārunā. Protams. Taisnu lietu, jā. Tāpēc. Un tas uguns ir tik liels, cik liels tas pretspars. Tāpēc es teikšu. Paldies ienaidniekam no vienas puses, jo viņš mums ļauj augt. Jā, un es teikšu paldies Lienītei Rikurei,
teikšu Vitaņa Kītinai paldies, teikšu paldies mūsu mīļiem klausītājiem. Tātad mūsu raidījuma atkārtojums būs sestdienas, svētdienas naktī no 2 līdz 4 un no 10 līdz 12 svētdienas rītā. Un tā kā noklausīsimies, ja kāds nesaprata dažas lietas, ko mēs te ātrumā un tādā ekstra izmisumā runājam, paklausieties vēlreiz, kas nedzirdēja līdz galam, jeb sākumu arī paklausieties, stāstiet citiem. Lasiet avīzi. Lasiet avīzi DDD. Gan elektroniski, DDD.lv, fronte.lv, gan arī YouTube jau ir nelieli apskatiņi avīzes, ko veic Liene Rikure. Tā kā YouTube kanālā arī ievadot 3DDD meklētājā, arī uziesiet ātri un kodolīgi. Jā. Un kļūstiet gudrāki un nesamierināties ar to, ka mēs tiekam iznīcināti un mūsu nākotne ir ne tikai apdraudēta, bet jau iet uz galu. Tā kā paldies vēlreiz un uz sadzirdēšanos nākamos raidījumos.